this is House of Miracles. And this one means a lot to me because it's been kind of the theme of my life over the past 6 months to a year. And this is what I want everyone to understand, that you too can be a house of miracles, that miracles aren't just kept in the box of a church, a local church, but your house, your home can be a house of miracles. The hospital that you're laying in right now can be a house of miracles. The school that you attend can be a house of miracles. Me and my family just moved homes a few months ago. And so this message became just so real, so in our face, that God wanted us to establish a house of miracles. And then release that truth that you too can do that. You can encompass, you can be a house of miracles because the Spirit of God lives in you. And so this is my prayer. This is what I believe the record is a house of miracles. And this is what I want for every home in the world, every hospital, every school, every business place, to be a house of miracles. Amen. Labrīt, labrīt visiem Dieva mājas dievkalpojumā, visiem, kas mūs skatās tiešraidē, un arī visiem, kas esat šeit uz vietas. Man ir liels prieks būt šeit, draudzes vidū pēc kāda pārtraukuma. Jā, un šajā rītā es gribu nolasīt dažas rakstuvietas, kas ir manā sirdī, un tad pēc tam mēs turpināsim ar slavēšanu. Apstuļdarbos 4. nodaļa 12. pants ir teikts: nav glābšanas nevienā citā, jo nav neviens cits vārds zem debesu cilvēkiem dots, kurā mums ir lemta glābšana.
Un 34. psalmā, 23. pantā ir teikts, tas kungs izglābj savu kalpu dvēseli un nekā ko nožēlot nav tiem, kas uz viņu paļaujas. Un vēl viena rakstuvieta, 18. psalms, 32. pants, kur ir teikts, kur ir vēl tāds dievs, kā tas kungs, kur citur vēl tāds klintī līdzīgs patvērums, kā tu, mūsu dievs. Un šīs rakstuvietas, viņas manā sirdī tā kā izraisa divas lietas. Pirmā lieta ir pateicība, un otrā lieta ir privilēģija. Un pateicība, tāpēc, kad es skatos atpakaļ uz savu dzīvi, kā ir teikts 37. psalmā, man nav nekā ko nožēlot, jo tas, ko Dievs ir darījis manā dzīvē, viņa darbi tie ir brīnišķīgi. Viņš vienmēr ir bijis uzticams visās situācijās, un tas ir tas, kas man iedrošina arī iet uz priekšu. Arī zinot to, kad es nezinu, varbūt kas būs rīt, es nezinu, kāds būs, kas vēl sagaida mani vai kas mūs katru sagaida, bet es zinu, ka Dievs jau ir bijis uzticams manā dzīvē, un viņš vienmēr tāds arī paliks, un tas priekš manis ir ļoti liels iedrošinājums. Un otra lieta, ko es saprotu, ka tā ir privilēģija mums Dieva draudzē, ka mēs esam Dieva bērni, un ka mums ir tēvs, kuru mēs varam piesaukt, un ka mēs zinām, mēs tiešām to zinām, ka nav nekura neviena cita glābēja. Un man liekas, tas ir tāds ļoti privileģēts stāvoklis apzināties, kad uz visas pasaules, starp visām varbūt terapijām, opcijām, palīdzībām, visur, kur cilvēki mēģina rast palīdzību, patiesībā mēs zinām, ka Dievs ir tas, kurš glābi, ka Dievs ir tas, kurš var jebkuru situāciju vērst par labu, ka viņš grib pagodināties mūsu dzīvēs. Un tas ir tas, kas mani visu laiku iedrošina, kad es zinu, kad mans Dievs ir dzīves. Un šajā rītā, kad mēs sanākam šeit kopā, man vienkārši gribas slavēt. Man gribas slavēt un pateikties Dievam un dot viņam godu par to, ka viņš ir vienīgais glābējs, ka viņš ir vienīgais dzīvais, īstais, patiesais Dievs, un ka viņš mūs sauc par saviem bērniem, tas ir brīnišķīgi. Un ja tu gadījumā vēl Jēzus Kristu nepazīsti, tad tu vari viņu piesaukt šobrīd savās mājās, kur tu esi, tu vari viņam lūgt vienkārši īsā lūkšanā, vienkārši Dievs atklājies man. Un tāpat tās arī šeit, kas mēs esam uz vietas, vienkārši slavēsim Dievu, slavēsim par to, ka viņš ir labs, viņš ir uzticams. Un kad mēs dodam viņam godu, tad viņš arī darbojās. Pielūksim. Jā, kungs Jēzus, paldies Tev, Dievs. Paldies Tev, kungs Jēzus, par šo rītu, Dievs. Paldies Tev, kungs, ka Tu, Dievs, esi katru vienu no mums izglābis, Tēvs, un ka Tu turpini glābt, Dievs. Ka Tu turpini, Dievs, glābt, kungs, turpini atbildēt uz mūsu lūkšanām, Tēvs, Tu esi uzticams, Tu esi vienmēr, Tēvs, līdzās, kungs, kā Tu esi apsolījis, Dievs. Un es Tev pasakos, kungs Jēzu, ka Tu nogurušos dari spēcīgus, Tēvs. Kungs, ka Tavā vārdā ir teiks, kungs, ka Tavs nespēks ir varenāks kā cilvēku spēks, Dievs. Tāpēc arī jebkādas lietas, Dievs, kas šķietam varbūt draud mūsu dzīvē, Dievs, varbūt kaut kādas iekārtas vai sistēma, vai vienalga, kas tā būtu par lietu, Tēvs. Kungs, Tu vienalga esi varenāks par visu to, Tēvs. Un mēs Tev pagodam, Dievs, mēs Tev pasakamies, Dievs, ka pāri visam Dievs ir Tava lielā varenā mīlestība, Tēvs. Pāri visam Dievs ir Tava lielā varenā uzticamība, Tēvs. Ka Tu mūžam, Dievs, esi uzticams, un Tu iesi ar mums līdz galam, Tēvs. Paldies Tev, Tēvs. Un es lūdzu, kungs, par katru vienu, Dievs, kas šodien skatās dievkalpojumu, par katru vienu, kas ir šeit, Dievs. Kungs, ka mūsos, Dievs, dzimst tā ticība un cerība, Dievs, un pārliecība, Tēvs. Kungs, ka Tev ir labi nodomi, Dievs, ka Tev ir cerības pilnas domas, Tēvs. Kungs, un kad arī tā situācija, kurā katrs viens mēs esam, Dievs, kungs, ka tā nav par... Dievs, ka tā nav, Dievs, lai kaut kas slikts notiktu, Dievs, vai kaut kāda pārmācība vajag, bet ka tas ir Tavam godam, Dievs, ka tas ir Tavai slavai, kungs, jebkura situācija, Dievs, kurā katrs neviens no mums atrodas, Dievs, tas ir Tavam godam un Tavai slavai, kungs, un Tu māci, Tēvs, mums iziet cauri šīm situācijām, Tēvs, un uzvarēt, Tēvs, paldies Tev, kungs, slāva un gods Tev, Dievs, paldies Tev, halleluja. Thank you.
slavēju to kungu, kurš man padomu to. Un pat naktī mani pavaro. Es slavēju to kungu, es slavēju to kungu, kurš man padomu to. Un pat naktī mani pavaro. Es slavēju to kungu, es slavēju to kungu, kurš man padomu to. Thank you.
Šodien mēs tiešām izvēlamies sekot Tev, Dievs. Es paskos tiešām, ka Tu esi varens, Dievs, un ka mēs varam pie Tevis vērsties jebkurā situācijā, Tēvs, un Tu vienmēr atbildēsi, Tu vienmēr esi uzticams, Dievs. Un tiešām es Tev lūdzu, ka mēs varam sajust to Tavu varenību mūsu ikdienā, Tēvs. Ikvienā situācijā, ikvienā jautājumā, ikvienā lēmumā, Dievs. Ka Tu esi tas, kas mums var palīdzēt pieņemt šīs izvēles, kuru ceļu iet, Tēvs. Es tiešām pasakos Tev. Cik varens esi Tu, Dievs, manā sirdī, vajo Tu. Es vēros visuma plašumā un raugos ūdens ziņumos. Es radīts par godu Tev. Tavā līdzībā piedaru Tev, slavēju Tevi, tikai Tev viss, ko esi slāvā. Cik varens esi Tu, Dievs, manā sirdī, mājo Tu, es vēros visuma plašumā. Par godu Tev arī es, Tavā līdzībā
ar godu tev arī es tavā līdzībā piederu tev, slavēju tevi tikai tev viskots slavā ka tavā godībā man svarīgā tavā klātbūtē man dārgā jo tavā godībā man svarīgā tavā klātbūtē man dārgā tu esi Dievs visgods un slāvā Es pasakos, ka Tu pieņem mūsu ikvienu, lai arī kāds mēs būtu tās. Es Tev pasakos tās, ka Tu dzirdi mūsu lūkšanas. Dievs, es Tev lūdzu šajā mirklē tiešām, ka Tu uzrādi tās lietas, varbūt tās, kas Tevi skundina tās mūsos, Dievs. Es tiešām lūdzu, ka Tu mūs attīri tās, ka Tu mūs šķīstī, Dievs. Ka mēs varam kļūt svēti, Tēvs. Un ka nekas mums nevar šķirt, Dievs. Nekādi grēki, Tēvs, nekas, Dievs. Es tiešām lūdzu, ka Tu mūs šķīsti. Šķīsti mani, Vēlos
Šķīsti mani, kungs, lai topu es kā zelts un kā vērtīgs un drāps. Šķīsti mani, kungs, lai topu es kā pīrākais ar liesmu nāks.
Tāds mēs pielūdzam, slavējam Tevi, Tev mēs dodam mūsu lūpu, augli, šo slavas augli, mēs slavas upuri, mēs pienesam Tev, un mēs pagodinām Tevi, jo Tu esi cienīgs. Tu esi vienīgais cienīgs saņemt slavu un godu, jo Tu biji, Tu esi un Tu būsi, Tu esi pirmais un pēdējais, Tu esi alfa un omega, un Tu esi tas, kurš ir cienīgs. Mēs pielūdzam, mēs pagodinām Tevi, mēs zemojamies Tavā priekšā, mēs atdodam Tev savas dzīves, savu slavu, mēs Tev pagodinām. Paldies, Jēzus, ka mēs varam šajā rītā būt šeit, draudzē, ka mēs varam būt kopā. Es lūdzu Tavs, ka mēs varam būt par stiprinājumu, par iedrošinājumu viens otram. Es lūdzu, ka Tu runā uz mums. Es lūdzu, ka Tu atklāj savu vārdu. Es lūdzu, ka Tu atklāj to, kas Tu esi, un pagodinies mūsu vidū. Mēs lūdzam, ka dari brīnumu šajā vietā un pagodinies mūsu dzīvēs. Mēs to lūdzam Jēzus vārdā. Amen. Amen. Labrīt, draudze, un pirms tu apsēdies, droši vari pastīties uz kādu, pateikt labrīt, pateikt, ka tev ir prieks redzēt kādu šorīt šeit. Īpaši, ja tu vēl kādu neesi redzējis, kādu laiku. Labrīt visiem, kas skatās tiešraidē. Droši sasveicinies. Paspied roku. Droši var atrast kādu sasveicināties. Labrīt, draudze! Man prieks arī būt šodienā šeit ar jums kopā. Sveiciens jums no mazā Daniela. Tas ir no manām mājām. Gan jau drīz, pavisam drīz, jūs redzēsiet viņu dzīvējā. Tas tāds mans prieks. Nu, ko esam gatavi klausīties Dievu vārdu? Ja? Mēs izlasīsim no Salmona pamācības 4. Nodaļas no 25. Panta. Un tas ir kaut kas, ko tu vari atvērt, atšķirt. Un cik daudz no jums zina, mums tagad ir vīru lūkšanas otrdienas rītos. Cik daudz no jums to zina? Oh. Tad es jums tagad vēlreiz atgādinu, viss sievietes, zina, ja. Atgādinu, mums ir vīru lūkšanas otrdienas rītā, pulkstens 6:00 līdz 7:00. Es tā dzirdēju atsauksmi par sieviešu lūkšanām, kas ir pirmdienas vakaros, kad sieviešu lūkšanām parasti tur viņas ilgst kādas, cik jums, 3 stundas, ja, 4 stundas ilgst, un kad tur ir gan lūkšanas, gan dalīšanās, un tur knapi var vispār ietilpināt tajā laikā, un tā grūti iet. Mēs, Džeki, otrdienas rītā, 1 stundas laikā, mēs paspējam padalīties ar lūkšanu vajadzībām, mēs paspējam aizlūkt viens par otru, mēs paspējam palasīt Bībeli, mēs paspējam aizlūkt par to, ko mēs esam palasījuši, un mēs paspējam vienkārši parunāties savā starpā. Un mēs to visu izdarām 1 stundā, un mēs varam laimīgi iet 7:00 uz darbiem vai vispārējo, kas ir jādara. Un pirmspēdējā reizē mēs jau bijām diezgan daudz, mēs jau bijām 5 Džeki kopā un lūdzām, un tas tā baigi labi, un ja tu nebija, tad es tev iedrošinu pievienoties. Nekas traks un nekas īpaši nav pamosties agrāk no rītiem otrdienā, un kāds saka, kas nav rīta cilvēki, nu, es tevi izņemot dažas sievietes, es nevien nezinu, kas būtu rīta cilvēks. Un liekas, mums visiem patīk pagulēt, bet ir kaut kas tik ļoti vērtīgs un tik forši, kad vienkārši varam sanākt kopā un lūgt. Nu, jūs sievas var savus vīrus droši no rītēm pamodināt un pateikt, ka viņam jāiet ir uz lūkšanām un viss. Bet šajā pēdējā reizē, pagājušajā nedēļā, otrdienas rīts bija tāds ļoti lietains rīts. Un vai tāpēc, ka lietus līva, vēl kaut kādiem iemesliem, bet lūkšanā sanās man būtu vienam pašam.
Un es darīju to, kā vienmēr padalījos ar lūkšanu vaidzībām, aizlūdzu pa draudzi, un pēc tam lasīju Bībeli. Un mēs lasīju tieši Salmonu, mēs lasām cauri Salmonu pamācībām, un katru reizi mēs lasām pa vienai nodaļai, un šajā reizē bija 4. nodaļa. Un es tieši lasīju šo rakstu, man tā ļoti iekrita sirdī. Un es gribu, mēs varam kopā izlasīt no 25. panta. Un ja tev ir, droši atver, reku uz ekrāna arī jau var redzēt, droši atver un izlasam kopā no 4. nodaļa, no 25. panta. Gatavu lasīt? Gatavu lasīt, ko? Ja tu esi gatavs, saki, esmu gatavs. Brīnišķīgi. No 25. panta. Nu tad lasam. Lai tavas acis raugās taisni uz priekšu, un lai tavu acu plakstiņi raudzītos taisni tavā priekšā, apsver savu kāju soļus, tā tu droši virzīsies uz priekšu. Negriezies ne pa labi, ne pa kreisi. Virzi savas kājas projām no ļauna. Mēs no rītiem, mēs daži no mums lasam angļu valodā, tādu saucās Passion tulkojums, un tas palīdz ieraudzīt kādas lietas pilnīgi citā gaismā. Un es arī lasīju tieši no šī paša tulkojuma angļu valodā. Un es jums izlasīšu, kas ir rakstīts no šī tulkojuma šajā rakstuvietā. Tu rakstīs tā. Vērš savu skatu uz ceļu, kas ir tavā priekšā. Ar tādu fokusātu mērķi skaties taisni uz priekšu, ignorē lietas, kas dzīvē novērš uzmanību. Angliski ir viens vārds distraction, bet latviski... Man jāiztulko ar pieciem vārdiem. To, kas novērš tavu uzmanību. 26. pants. Skaties, kur tu ej. Turies pie patiesības ceļa, un tavs ceļš būs drošs un gluts tavā priekšā. 27. pants. Neļauj, kad tu tiec novirzīts pat uz mirkli, vai kad tu ņem apkārt ceļu, kas ved uz tumsu. Varbūt bija grūti saprast, jā, izsakot. Bija grūti bišķiņ izsakot, jā, nebija grūti. Bet man tik ļoti uzrunāja, un es tik ļoti aizdomājos, ir viegli, reizēm, nav vienmēr viegli sākt, bet sākt, tas prasa tādu apņēmību, uzdrošināšanos, tādu gatavību, un tu kaut ko iesāc savā dzīvē. Ir skaisti redzēt gala rezultātu. Ir vienmēr skaisti nonākt pie gala. Vienmēr ir skaisti skatīties uz priekšu un redzēt to, kas mums priekšā sagaida. Vai ne? Bet vienmēr visgrūtākais ir tas process no sākuma līdz beigām. Un tajā procesā nāk tik ļoti daudz, kas vienkārši var novirzīt mūsu uzmanību, mūsu domas, un var novirzīt mūsu no kāda ceļa un aizvest mūsu kādā sānceļā. Kādā, patīk tas vārds, distraction. Var nākt tik viegli lietas mūsu dzīvē, kas novērš mūsu uzmanību. Kurš man var palīdzēt, ka distraction? Kā vēl var iztulkot? Traucējumi, traucēkļi. Nu jā, kaut kas tāds. Kas? Iztraucēt, patraucēt. Nu, kaut kas tāds, jā, bet kaut kas, kas novērš tavas domas, tavu uzmanību no tā ceļa. Cik daudz no jums esat sākuši remontu mājās? Un tad ievācāties tur dzīvot. Un tā arī nepabeidzāt. Es atnesros, 3 gadi atpakaļ mēs ievācāmies Agenskalnā mūsu dzīvoklī, un viņš jau bija gatavs dzīvoklis, nevajadzēja vienkārši līstītas pielikt. Bet mums bija tā ļoti ātri, mēs gribējām, nācām, ievācāmies, un man bija tāda apņemšanās pirmajā nedēļā, es sakārtošu, es pieskrūvēšu līstītas, man bija skrūvs, man bija līstītas nopirks, viss bija. Un vēl joprojām līstītas stāvistam stūrī. Un joprojām pilnīgi nekas nav izdarīts tajā virzienā.
Un Matīs ļoti labi zina. Un viss, kas atnāk ciemos, neko nezina, jo mēs esam visu stūrus paslēpuši ar divāniem un krāsām vēl kaut ko un nekrīt acīs. Bet jūs zinat, kā tas ir. Ir labi ideja, ir labi iesākt, bet tas process bieži vien ir tas grūtākais. Un es jau rītā biju lūkšanās, domāju, ir kaut kas tāds skaists un tāds pacilājošs un tāds arī tāds, kaut kas tāds foršs tajā, ka tu saproti, es pieceļos, es aizliedzu sevi, es atnāku no rīta uz lūkšanām un es esmu tur un es esmu gatavs negulēt, esmu gatavs nolikt malā kaut kādu savu komfortu vai kaut kādu savu tur, vienalga, bet kaut kādu savu to gribu un es atnāku un es varu uzsēst savus pleca un vēl tur citi džeki atnāku un mēs kopā varam lūgt un tik forši sajūta tajā rītā. Un vien otra diena, otra diena, trešā otra diena, piektā otra diena, desmitā otra diena un vienā brīdī tas jau paliek tāds, nu priekš kam to vajag? Priekš, kam mēs to darām? Nu, ir tā godīgi. Nu, kāpēc vajag mocīt sev un no rītiem tik agri celties? Nu, viena lieta, ja tu aizēji 8:00 gulēt, un tad tu vari celties normāli, un tev viss tu esi izgulējies. Bet kā lielākā daļa no mums, mēs aizējām gulēt 12:00, 1:00, 2:00, un tad tev jau 5:00, 6:00 ir jāceļās. Likās, kam tev to vajag tajās otrdienās? Un jau pa nakti bērni raud, un kāds ir novēmies, kāds ir kaut kur slims ar temperatūru, un kāds negrib vienkārši gulēt. Un... Otrdien pēc otrdienas. Un tas ir process, ka mēs ejam cauri. Un tik daudzas lietas mūsu dzīvē. Ir viena lieta uzsākt, viena lieta ir redzēt beigas. Bet ir kaut kas tik ļoti dārgs tajā procesā, kur mēs vienkārši ejam uz priekšu. Kā bija rakstīts 7. pantā, negriezies ne pa labi, ne pa kreisi, virs savu skājus projām no ļauna, bet neļauj, kad tu tiec tā kā novirzīts kaut uz mirkli un neļaujies, ka tu paņem tādu sāna ceļu, kas ved uz tumsu. Neļauj! Man liekas, ienaidnieks zina, viņš jau tev neapturēs. Viņš tev nenolaupīs tavu ticību. Viņš neatņems to dārgumu, ko tu esi ieguvis Jēzu. Tas nenotiks tā, kad viņš vienkārši atnāks un tu aizliegs Jēzu, bet tas, ko viņš mēģina izdarīt, novērs tavu uzmanību. Novirzīt tev kādā sānceļā. Kad tu zini, tas ir ceļš, pa ko man ir jāiet, ir ceļš, uz kur es esmu likts, pa ko man ir jāsteigā, un vienkārši novērs tev, aizvest tev kaut kur mazlietiņu sāņus. Un tad pamazām es zinu vairāk un vairāk, tu var sākt griezties un beigās aiziet kaut kur citur. Pavisam vienkārši. Šeit es sāku, šeit ir kaut kas, ko es gaidu un sagaidu, un tajā brīdī, kad ir pa vidu, tie soļi, ko es eju, ir tik viegli kaut kur aiziet mazlietiņu sānām. Un man vienmēr liekas, ir grūti aiziet līdz tam galvmērķim. Es varētu kādu īsāko ceļu atrast. Kaut kur tā, apiet kādu grūtību, apiet kādu izaicinājumu, apiet kādu nedēļu, mēnesi vai kādu gadu. Kaut kur izšmaukt pātrāko ceļu. Bet ceļš ir likts mūsu priekšā. Un Bībele saka, turies pie tā ceļa, ej pa to ceļu. Un man tik ļoti uzrunāja tajā rītā, cik ļoti svarīgi priekš manis ir nepadoties tajā procesā. Cik ļoti svarīgi ir nepiekus, nepagurt, nemest plinti krūmos, tā kā latvieši sen teikuši. Un palikt uz tā ceļa, vai ne? Ebreju vēstulē, 10. Nodaļā, 30, no 35. Panta, tur rakstīts ir tā. Man uzreiz tik ļoti atgādināja šī rakstuvē, 10. Nodaļa, 30, no 35. Panta, rakstīts, neatmetiet tāpēc savu cerības drosmi. Tā ir liela alga, jo jums vajag pacietības, lai Dievprāt darīšu iemantot apsolījumus.
Jo vēl maz brīdis, un tas, kam jānāk, nāks un nekavēsies, bet mans taisnais no ticības dzīvos. Bet uz to, kas atkāpjas manai dvēselē, nav labs prāts, bet mēs neesam tie, kas atkāpjas uz pazušanu, bet kas tic un iemanto dzīvību. Mēs neesam tie, kas atkāpjas. Mēs neesam tie, kas aiziet kādā sānceļā vai kaut kur novērš savu ceļu un liek savam ceļam aizritēt kaut kur tālāk, apkārt kaut kur. Mēs esam tie, kas turpinam, kas tic, kas aiziet līdz galam. Mēs neatkāpjamies uz pazušanu. Mēs aizējam līdz galam. Klausies, tu neesi tas, kas atkāpjās, bet kas aiziet līdz galam. Amen? Saki, amen. Paldies. Es esmu atgriezies. Cik forši būtu atkal šeit. Katrai lietai ir savs laiks un savu sezonu. Salmans mācītājs teica par to, ka katrai lietai ir savs nolikts laiks, katram īstenošanai paredzētam nododam zem debes ir sava stunda. Salmans mācītājs, 3. Nodaļa, 1. Pants, viņš runā par to, ir savs laiks smieties, savs laiks raudāt, savs laiks piedzivt, savs laiks nomirt. Katrai lietai ir savs laiks šajā dzīvē. Un ir reizēm, kad mēs nevaram sagaidīt gala mērķi. Pirms 2 nedēļām, kad es pēdējo reizi biju pie jums draudzē, nevis pie jums draudzē, bet šeit draudzē, kad es biju un dalījos. Atcerieties, kāda bija tēma? Ir kāds, kas atcerās? Ceļamājas bija. Bija ceļamājas. Bija 2 nedēļas pa vidam, kad es nebiju, bet pirms tam mēs runājām, bija tēma par Dieva apsolījumiem. Mēs runājām par Dieva apsolījumiem, par to, ka Dievs dod apsolījums mums, un ka mums ir jātic, un mēs nevaram novērsties, atstāt, vai vienkārši aizmirst apsolījums, bet mums ir ticībā jāiegūst, jāiemanto apsolījumu, ko Dievs mums ir sagatavojis. Un ir apsolījumi, kas mūsu priekšā stāv, uz ko mēs varam skatīties, ko Dievs mums ir teicis, vai tie būtu apsolījumi, kas ir Dieva vārdā rakstīt, vai būtu tie apsolījumi, ko Dievs uz mums ir personīgi runājis un devis. Un ir lietas, ko mēs redzam mūsu priekšā. Ir apsolījumi, bet mēs gribam tos apsolījumus uzreiz. Mēs dzīvojam tādā laikā un kultūrā, kad visu mēs gribam iegūt uzreiz un mums nepatīk gaidīt. Mēs mēģinām atrast visur, kā izdarīt lietas ātrāk, straujāk, kā ietaupīt laiku. Un mēs esam gatavi maksāt lielāku naudu tikai tāpēc, lai lietas būtu ātrāk un laicīgāk. Un šodienā visā pasaulē biznes virzās uz to, lai lietas būtu uzreiz, lai lietas būtu ātri, kā mēs varam ekonomēt, ietaupīt uz laiku, lai lietas varētu notikt ātri. Bet diemžēl lietas nenotiek ātri. Daudzas lietas, kam ir nozīme, kas ir svarīgas, viņas nav ātri. Tie no jums, kas man pazīst, zinat to, ka man patīk garšīgi paēst. Un tā nav lieta, ar ko es kaunos, es lepojos. Man garšo, man patīk garšīgi paēst. Un tā ir brīnišķīga lieta, ko Dievs ir radījis. Un es jums ieteiktu visiem pamēģināt to. Bet tiešām ir kaut kas brīnišķīgs, ka tu vari garšīgi paēst. Un zināji to, lai garšīgi paēstu, tas prasa laiku. Var jau aizbraukt uz McDonald's un ātri paēst. Un neteikt, ka ir negaršīgi. Neveselīgi vai veselīgi, tas ir cits jautājums. Bet neteikt, ka ir negaršīgi McDonald'ā. Varbūt kāds man piekritīs. Bet katrā ziņā ir ļoti smagi pēc tam. Ir ļoti smagnēji pēc tam. Bet kaut kas patiešām garšīgs, tas prasa laiku. Tas prasa, tas ir process. Tas prasa nodošanos. Tas prasa reizēm upurus. Un viens no pēdējiem maniem tādiem lielajiem garšas eksperimentiem bija. Es taisīju tādus... Man patīk, nu, labi, es gribu pastāstīšu, ja? Es taisīju tako, bet es taisīju nevis vienkārši parasts meksikāņu tako, bet viņiem bija nosaukums tako
birjai, laikam kaut kā tā viņi sadās, tā kā birjai, bet nozīmē, ka tu lielopu gaļu, tu viņu sākumā, tu viņu tā kā slow cook, tu viņu tā kā sutini kaut kādas tur 4-6 stundas, lai tā gaļa tur atdalās no visiem kauliem, lai viņa paliek īpaši mīksta, bet tu viņu taisi tādā īpašā asā čilī, tādā negluži mērcē, bet tādā čilī zupā. Un tāpēc tam izvejo visu tās gaļas ārā, tu visu atdal, tu visam ļauj nostāvēties, tu dabūn, tu tauciņus atsevišķi pēc tam noņem nost, tu visu sagatavo. Un pēc tam, tas, kas tev paliek, tev paliek gaļa, tev paliek tāda zupa, tad tu sastājies vēl tādas svaigus tur ar koriandru, ar, kā viņi saucās, tās jā, nu, koriandras, pareizi, koriandras lapiņas, koriandra lapas, tur sīpoliņš, tomātiņš, tu satais tādu svaigumiņu, un pēc tam tu ņem un tais tādu stako, un tu viņus cep, aplej ar to spicy zupiņu, kas ir, tu viņus sacep, līdz ar to viņi ir tāda piepildīta ar sieru, ar gaļu, ar tiem sīpoliem, tad viņus sacep, viņi ir kraukšķīgi, viņi ir sulīgi, un pēc tam tie liek kausiņā, vēl tādā bļodiņā to mērcīti, un tad tu vari ņemt un mērcēt to tajā mērcītē iekšā tajā čilī, un tad tev ir tā kā tāda zupa ar tako, kur tu mērcē, ēd un tur kūst, un tas siers tur šķīst, un ir sulīgi viss, un tāds ļoti patīkams. Bet, ja to varētu izdarīt, man vajadzēja dabūt čilī pipars. Latvijā, diemžēl, tur ir ļoti daudz, tur vajadzētu izmantot specifiskus čilī pipars, dažādi veidi. Latvijā īsti nekur neatrod, kur var dabūt, atrod tikai vienkārši čilī pipars. Tas tur speciāli sūtīja no garšvielu veikala, visādas garšvielas, un tur arī dabūt kaltētos čilī pipars, un vajadzēja viņus no, tīrīt no sāklām, un es viņus tur tīrīju, lai paliek tikai tas pats čilī, un tad es taisīju to novārījumu ar tiem čilī, un tur diezgan daudz tie čilī bija. Un pēc tam tajā vakarā es gatavojos priekš patiesībā draudzes dievkalpojumam. Un es sēžu, es gatavojos, es rakstu sprediķi, un es saprotu, man reāli sāp rokas. Vienkārši deg pirksti. Nu tā, ka nu, viena lieta ir, ka tā kā niez, bet tā, ka tev reāli deg pirksti, un es nevaru neko izdarīt. Un es sāku, domāju, aiziešu nomazgāšu, nomazgāju, atnāku atpakaļ, un deg vēl vairāk. Es domāju, sāku meklēt internetā, ko darīt, es saprotu, tas ir no čilī pipariem. Un tā sula, čilī pipara sula, man nokļūs ir uz rokām, pretībā tā ir eļa, čilī pipara eļa, nokļūs uz rokām, un izrādās, viņu nav iespējams nomazgāt tā vienkārši. Es tālāk jau tur meklēju, tur izlas, kad ir vajadzīgs trauku mazgājumies līdzeklis, ar kuriem var nomazgāt. Pēc es sajaucu, es mazgāju ar ziepēm un izrādās, ka ziepju eļa, tās to čilī pipara eļu nevis nomazgā, bet izplat pa pārējām, pa visu roku. Līdz ar to nevis divi pirks, bet jau man abas rokas pilnībā deg. Nu, burtiski deg, kad tev nav miera. Tad es lasu tur tālāk, kad vajag tur nu, trauku mazgājumo līdzekli. Es mēģinu, bet nu jau ir pat traku, jau es esmu jau izplatījis to eļu pa visām rokām, visu degu man nepalīdz. Es turpinu meklēt, un tas iet kaut kādu stundu, es tur meklēju variants, tā kā un liekas, nu būs labāk, pacietīšos. Paiet kaut kāds 15 minūtes, saprot, nav jēgas ciestēs, nekas tur nepalīdz. Un tad beigās pēdējais vienkārši, ko es atradu, kad es ielēju bļodā pienu un mērcēju rokas pienā, lai es dabūtu, paldies Dievam palīdzēju. Tad varēju sagatavoties dievkalpojumam, būt šeit un kalpot. Ko es gribēju teikt? Tas bija fantastisks piedzīvojums. Bet viņš prasīja divas dienas procesu, sarežģītu laiku. Pēc tam, zin kā, tas ir ēdienas, ko viens pats nevar ēst, tad mēs Elīna ar Matīs uznāca augšā, tur tās pirmās porcijas īsti nesnāca, pēc tam jau es iemācījos kā un kas, un bija baigi labi. Kāpēc es to visu stāstu? Ir lietas, kas nenotiek ātri, ir lietas, kas prasa laiku. Kā neviem no jums, jums garšo siers, man garšo siers. Un tev garšo cietais siers, 12 mēneši, 16 mēneši. 18 mēneši nostāvināts. Tas prasa laiku. Ir lietas, kur mēs gribētu dabūt tagad, uzreiz, ātri. Mēs bijām ar Džekiem kādu brīdi atpakaļ, mēs bijām aizbraukuši uz Gruziju. Un mēs braucām skatīties tādu alu pilsētu. Tur burtiski kalnos izcirs tas alas, kur cilvēki dzīvoja tur. Tur jau 15-18 gadsimts atpakaļ, man liekas, kaut kas tam līdzīgi sanāca. Un mēs pa ceļam, mēs turējam un gribam paēst. Un tāds
pilnīgi lauku miests, tāds tev atvēst ar mazu mikriņu, piepildīts mikriņš, tu aizbrauc uz lauku miestiņu, tu eji pa ielu un visi ielu nosēti ir ar zirgu kakām, un tu tur eji pa to ielu un tur kaut kāda kafēnīca ir, un mēs domājam, iesim tur paēdīsim, un tur ejam un prasam, tu vispār strādā, jo nekas neliecina par to, ka tu kaut kas strādā, un viņi saka, jā, strādā, viņi ieslēdz elektrību mums, ieslēdz gaismas, ieslēdz tur tādu ūdens strūkla, ka maziņa bija ieslēdz, un viņi sāk gatavot mums ēdienu. Un mēs skatāmies, kā viņi paņem gaļas gabalu, sagriež gabaliņos, iemarinē gaļu, iekurina grillu, aiziet un sāk grillēt gaļu priekš mums. Mēs pirkām hinkaļus. Zini, kas hinkaļi ir? Tad gruziņu pelmeņi. Un mēs skatāmies, kā viņiem tur mīkli ir sagatavot, kā viņi paņem mīklu, viņi izrulē to mīklu, sadala, izlaiž savu tam aparātam, sadala tajos mazajos hinkaļu mīklas, tādos aplīšos, tur gaļa ir, ko viņi tur bija sagatavojuši, viņi liek iekšā, visu sienu cietur, gatavo, liek vārīties, mēs tur sēžam un gaidam, o, viņi mums gatavo, un mums ir sajūsma, jo ir kaut kas svaigs. Un tie bija garšīgākais šašliks, ko mēs ēdām visām uzceļojumā. Hinkaļi arī bija ļoti labi. Ir lietas, kas prasa laiku. Mūsu uzdevums ir nepadoties. Nepadoties tajā procesā. Neaizmirst to, ka, lai mēs nonāktu līdz apsolījumam, mums ir jāaiziet cauri procesam. Es klausījos tāds vīrs, tāds mācītājs T.D. Jakes, Amerikā, un viņš tad mazu frāzi viņš teica, ka šodienā mēs tik daudz runājam un koncentrējamies uz apsolījumiem. Mēs tik daudz skatāmies un ticam un runājam un sagaidam apsolījumus. Bet patiesībā ir tik daudz vairāk, kas notiek mūsu dzīvē tajā procesā, nekā kas notiek pie apsolījuma. No šeienas līdz šeienai šeit ir kaut kas tik dārgs, tik vērtīgs. Šeit dzims tas, kas ir zelts. Šeit veidojas tas, kas mēs esam. Šeit kaut kas veidojas mūsu dzīvē, kas ir ko nevar vārdos aprakstīt. Tas process ir kaut kas tik dārgs un vērtīgs. Un tad reizēm ir, kad ir īstais laiks kaut kādām lietām notikties, kaut kādām lietām sākties, kur mēs zinām, kad lietām ir jānotiek. Un tad ir tāds stāsts par Jēzu no Marka evaņģēlija 4. Nodaļas no 35. Panta. Marka evaņģēlija 4. Nodaļa no 35. Panta. Jums labi, ja? Interesanti. Uzrunā, ja? Gribat tako ēst, ja? Vai, no 35. panta, tad rakstīs tā. Un viņš tiem saktanī dienā vakarā metoties, pārcelsimies uz viņu malu. Un ļaudz atlaiduši, tie viņi ņēma līdzi, tā ka viņš laivā bija, un citas laivas bija pie viņa. Tad un liela vētra cēlās, un viļņi gāzās laivā, tā ka ūdens jau piepildīja laivu, un viņš gulēja stūras galā uz spilvenu. Un tie viņi modināja un saka viņam, mācītāji, bet tu nebēdākajam bojā. Un uzmodies viņš apsauca vēju un sacīja uz jūru, klusu mierā. Un vējš nostājās, un iestājās pilnīgs klusums. Un viņš tiem sacīja, kam jūs esat tik bailīgi, kā jums nav ticības? Un tie ļoti izbijās un sacīja savā starpā, kas tas tāds, ka pat vējš un jūra viņam paklaus? Jēzus saviem mācekļiem dod vienkāršu uzdevumu. Celsimies laivā, pārcelsimies uz otru krastu. Un tas ir apsolījums, kas ir mācekļiem dots. Mēs pārceļamies uz otru krastu. Un tas otrs krasts ir viņa apsolījums. Viņi zina, ka tas otrs krasts ir tas, kas viņiem ir dots, kas viņus gaida. Viņi kāp laivā un brauc pāri. Jēzus dodās laivas galā, noliekās uz spilvenu un guļ. Bet ceļās vētra, ūdens gāžās iekšā laivā, mācekļi domā, ka laiva jau grimst, mēģina viņu izsmelt ūdeni no laivas, un pēdējais salmiņš viņš skrien pie Jēzus, viņš saka, kā tu vari gulēt, tev vispār nerūp tas, ka mēs šeit grimstam. Es pieceļās, apsauc vētru, saka klusu mierā un saka mācekļiem, kā jums nav ticības, kā jums nav ticība? Kāpēc jūs esat tik bailīgi?
Un tādas trīs vienkāršas lietas, ko es gribu, lai ieraugtu no šīs stāsta. Pirmkārt, mācekļi atradās tajā procesā no viena krasta uz otru krastu. Viņiem bija ceļš, kas bija nepārāk garš, nepārāk ilgi laiku viņiem vajadzēja, bet viņi bija procesā no viena krasta līdz otram krastam. Un pirmā lieta, ko es gribu, lai tu saproti, ka procesam, tavam procesam, tam ir nozīme. Tam, kam tu ej cauri, tam ir nozīme. Tas nenotiek vienkārši tā patās, bet tam ir nozīme. Mācekļi fokusējās un var skatīties uz to otru krastu, ka tas ir tas, kur viņiem vajag tikt, un vienkārši ar visiem, visu savu spēku, ar visām savām domām, ar visu, kas viņiem ir, viņi grib panākt to, viņiem ir jātiek uz otru krastu. Jēzu, tev nerūp tas, ka mēs šeit grimstam, mēs nenonāksim otrā krastā. Mēs esam zvejnieki, mēs zinām, kā tikt galā ar jūrām, ar viļņiem, mēs mēģinām šeit tikt galā ar šo vētru, mēs mēģinām tikt galā ar to, kad ūdeņi smaļās laivā iekšā. Un tagad, Jēzu, mūsu pēdējais glābiņš, tev nerūp tas, dari kaut ko, lai mēs varam nonākt otrā krastā. Kur pretī Jēzum ir nozīme šim pašam procesam. Mācekļi domāja par otru krastu. Jēzus zināja, ka būs kāda nozīmīga mācības stunda, ko mācekļi šajā procesā iemācīsies. Būs kaut kas nozīmīgs, ko mācekļi varēs iemācīties un saprast šajā ceļā. Ir vērtība tam, kam tu ej cauri. Svētais gars nav tev atstājis. Jēzus nav tev atstājis un nav tev pamets. Un viņš strādā. Viņš turpina strādāt tavā dzīvē. Arī tajā procesā. Tad, kad pēdējā, 41. pantā mēs lasījām, tad, kad Jēzus bija apsaucis jūru, tad mācekļi izbijās un saka savā starpā, kas tas tāds, ka pat vējš un jūra viņam paklaus. Mācekļi zināja, ka tas ir Jēzus. Viņi zināja, kas viņš ir. Viņi jau bija iepazinuši un jau viņiem bija atklājusies Jēzus godība. Viņi zināja, kas viņš ir. Taču tajā brīdī mācekļi varēja teikt, kas tas tāds, ka pat vējš un jūra viņam paklausa. Mācekļi atklāja kaut ko pilnīgi jaunu par to, kas ir Jēzus. Viņi atklāja pilnīgi jauna Jēzus spēka un godības realitāte šajā procesā. Jēzus atklājās viņiem tajā vētrā. Otrā lieta, ko es gribu, lai tu tā saproti no tā. Jēzus bija ar mācekļiem laivā. Jēzus bija ar viņiem kopā tajā procesā. Un mums tik ļoti brezēm liekas, ka Dievs uz mani runāja, es esmu uzņēmies kaut ko, esmu izdarījis kādas izvēles, esmu uzsācis kādu ceļu, es zinu, ka Dievs bija ar mani, un šodienā es atrodu sev kaut kur šeit pa vidu. Kad es zinu, Dievs vakar bija ar mani, vai nu, tad, kad viņš runāja, vai tas būtu pirms gada, vai pirms 10 gadiem, vienalga, Dievs manim atklāja un rādīja lietas, un viņš vakar dienā bija ar mani, un es redzu nākotnē viņu priekšā, kad es nonāku savā galvmērķī, tur būs Dievs ar mani. Bet vēl vairāk, kā tas bija vakar, vēl vairāk, kā tas bija tavā nākotnē, Jēzus šodien ir ar tevi procesā. Jēzus šodien ir ar tevi tajā laivā. Vienalga, kam tu arī neiet cauri, vienalga arī, kas nebūtu tas, ko tu piedzīvo savā dzīvē. Un lai arī kādu klusumu tu nejust un neredzētu no Dieva puses, lai arī kādas tev nebūtu sajūtas, Jēzus ir ar tevi kopā laivā. Jēzus tajā procesā iet ar tevi kopā. Jēzus ir ar tevi. Pasaki, Jēzus ir ar mani. Vēl vienreiz pasaki, Jēzus šodien ir ar mani. Amen. Lai arī cik īs vai cik garš nebūtu tas gabals, lai arī kāds nebūtu tas process, kam tu ej cauri, lai arī kādas lietas nebūtu tās, ko tu piedzīvo vai ar ko tu sastopies šodien savā dzīvē, lai arī cik tālu tev liekas tu nebūtu no tiem apsolījumiem un no tā gala mērķa, ko tu redzi savā priekšā, lai arī kādā sezonā vai procesā tu nebūtu,
Jēzus ir ar tevi kopā. Jēzus ir šajā procesā ar tevi kopā. Viņš tev neatstāja, viņš tev nepamet. Un vēl vairāk, viņš sevi atklās tavā dzīvē šajā procesā. Tas nebūs tā, ka tagad tu nonāksi galā, toreiz teikt, es šeit ieraudzīju, kāds ir Jēzus. Nē, tagad tu nonāksi galā, toreiz teikt, es šajā procesā ieraudzīju to, kāds ir Jēzus. Šis process man atklāja to, kāds ir Dievs. Nevis tavs apsolījums atklās to, kas viņš ir, bet tavs ceļš uz apsolījumu atklās to, kāds viņš ir. Tavs process, viņš atklāja to, kāds ir Jēzus. Un trešā lieta, ko es gribu, lai tu tā saproti, vai pie kā tu turies. Tavs apsolījums dod tavu spēku iziet cauri tam procesam. Tavs apsolījums, tas, ko Dievs ir licis tavā priekšā, tas, ko tu esi redzi, to, ko tu redzi savā priekšā, tas liek, tas dod tavu spēku iziet cauri tavu šodien tam procesam, kam tei cauri. Visām tām lietām, visām tām cīņām, visām tām sāpēm, visiem tām priekiem, visām tām bēdām, visām uzvarām, visiem zaudējumiem, visiem kalniem, visām ielajām. Tas, ka tu redzi priekšā, tu var iziet cauri tam, kas ir šodienā. Dievs dod tev savu apsolījumu. Un Jēzus gāja un gulēja. Jēzus zina, tēvs viņam ir teicis uz otru krastu. Ko viņš var darīt? Viņš var vienkārši gulēt uz savu apsolījumu, jo viņš zina, ka Dievs ir runājis. Tad, kad Jēzus ir devis tev apsolījumu, tad, kad Jēzus ir uz tevi runājis, ir reizes, kad tu vienkārši vari ņemt to apsolījumu un gulēt uz viņu. Tev nav jāmēģina to izspiest, tev nav jāmēģina pierādīt, tev nav jāmēģina kaut ko paveikt, tev nav jāmēģina kaut kam likt notikties, tev nav jāmēģina kaut ko izlūgt, tev nav jāmēģina kaut kam būt, tu var vienkārši likt to apsolījumu kā tāds spilvens sev zem galvas un iet gulēt. Jo Jēzus tur guļ, tad tu vari gulēt uz savu apsolījumu. Tu var šodienā izlemt, kur tu atrodies. Kāda būs šī vieta? Kāds būs tas process, kam tu ej cauri? Vai šis process būs tas, kas tev aizvirzīs kaut kur sānceļā, kas novērsīs tavu uzmanību? Jo tajā procesā nāks konstant, nāks ienaidnieks, kurš mēģinās novērst tavu uzmanību, kurš mēģinās tev aizdalināt kaut kur citur, kurš mēģinās tev pateikt vai parādīt kaut ko citu, kam ir lielāka nozīme vai vērtība. Tu var šodienā pateikt, kāds būs tavs process. Vai tu turēsies pie tā procesa, vai tas būs kaut kas tāds, kas tev padarīs stiprāk, kas padarīs tev labāk, kas mainīs tev raksturu, kas veidos tev Jēzus līdzībā, kas atklās tev par to, kas viņš ir. Vai tas būs process, kas tev novedīs līdz galam, tu šodienā var izlemt, kāds būs tas process, kam tu esi cauri. Tu vari izlemt, kāda būs tā vētra, kam tu ej cauri. Vai tā būs vētra, kas liks tev paniskās bailēs padoties un vienkārši mest visu pie malas, vienkārši, lai ir kā ir, es padodos un es bēgu no tā visa projām. Vai tā būs vētra, kas tev atklās to, kāds ir Jēzus. Vai tā būs vētra, kur tu varēsi likt galvu spilveni un iet gulēt. Mums visiem patīk pravietojumi. Mums visiem patīk dzirdēt apsolījums par mūsu dzīvi. Bet nevienam nepatīk process, kam ir jāiet cauri, lai mēs varētu nonākt pie tā. Pirms tu vari, reizēm mēs redzam kādus cilvēkus un mums patīk, un kas viņa dzīvēs ir. Mēs novērtējam, kā mēs runājām pirms pāris nedēļām. Mēs novērtējam, kas notiek cilvēku dzīvēs. Mēs skatāmies uz viņiem, mēs priecājamies, mēs sakam, ka mēs gribam to pašu. Mēs gribam būt tādi kā viņi. Mēs gribam būt dzīvē kādās dzīves jomās vai garīgā ziņā vai praktiskā ziņā. Mēs gribam kādas lietas savā dzīvē. Bet mēs negribam iet cauri tam procesam, kas mums noved pie tā. Mums vienkārši ir jāiemīl tas laiks, kas saucās process. Mums reizēm vienkārši vajag to iemīlēt. Mums vajag priecāties. Mums vajag apzināties, ka šeit tas nav vienkārši negadījums, kas notiekās.
bet es priecājos, ka es varu iet pa šo ceļu, jo es zinu, ka kaut kas skaists man gaida priekšā. Trīs vienkāršas lietas. Tavam procesam tam ir nozīme, Jēzus ir ar tevi kopā tavā procesā, un tavs apsolījums dos tev spēku iziet cauri tavam procesam. Amen. Halleluja. Man patīk. Pāvils tik daudz runā par to, lai mēs nepadodamies, lai mēs aizējam līdz galam, lai mēs pabeidzam. Lai mēs nepadodamies šajā ceļā, lai mēs nepadodamies šajā sacīkstē un skrējienā, bet lai mēs aizējam līdz galam. Un viena lieta, kas ir, viena lieta mēs varam skatīties uz to un redzēt tik daudzas lietas mūsu fiziskajā dzīvē, kur tas ir, tam ir nozīme. Mēs gribam kaut ko sasniegt karjerā, biznesā, ir kādas lietas, kam ir jāiet cauri. Skolā mēs gribam pabeigt, mēs gribam labi pabeigt, mēs gribam kaut ko iemācīties, mēs gribam kaut kādas jaunas lietas izgudrot, vai mēs gribam radīt kaut ko jaunu, mēs gribam izveidot kaut ko. Tas tam tur visur būs process, kam ir jāiziet cauri. Bet vēl tik ļoti liela lieta mums garīgajā dzīvē. Ir kaut kāds process, kur mums garīgajā dzīvē ir jāiet cauri. Galatiešu vēstulē Pāvils teica tāds vārds 3. Nodaļā no 1. Panta. Viņš teica tā, Galatiešu vēstulē 3. Nodaļā no 1. Panta. Jūs neprātīgie galatieši, kas jūs apmājas, jūs, kam acu priekšā ir tēlots Jēzus Kristus krustā sistais. To vien vēlos no jums dabūt zināt, vai jūs garu esat saņēmuši ar bauslības darbiem vai ar ticības sludināšanu. Vai jūs esat tik neprātīgi garā iesākuši, jūs tagad miesā gribat pabeigt, vai tik lielas lietas jūs vēl esat piedzīvojuši. Taču nevelti. Jūs saka, miesā, garā iesākuši, jūs tagad miesā gribat pabeigt. Ir kaut kas, ko tu savā garīgajā dzīvē, kurā tu ceļā ar Dievu, tu iesāki ar Dieva garu. Un tu nevar miesā pabeigt. Tu nevar miesā turpināt. Tas ir kaut kas, kas novērš tavu uzmanību, kas aizved tev kaut kur kādā šķērsielā, kas aizved tev kaut kur sāņus, aizved tev aplinks ceļos, tas novērš tavu uzmanību. Ne, tu gribi garā iesākt, tu gribi garā turpināt un tu gribi garā pabeigt. Tu gribi ļaut Dieva garam turpināt tavu dzīvi vadīt, turpināt skubināt, turpināt audzēt un veidot. Šajā nedēļā dzirdēju, viens vīrs teica, ja mēs šīs nedēļas laikā neesam auguši mīlestībā pret Jēzu, tad tas parāda to, ka iespējams kaut kas vairs nav kārtībā mūsu dzīvēs. Iespējams, mēs neesam vairs uz pareizā ceļa, jo mums vajadzētu katru dienu turpināt augt mūsu mīlestībā pret Jēzu. Mūsu attiecībās ar viņu, mums būtu jāturpina augt, mums būtu jāturpina augt. Bet mēs zinām to no mūsu dzīves, kā tas ir, kad ir lietas, kas atnāk un laupa mūsu pirmo mīlestību. Kā ir lietas, kas atnāk, kas paņem mūsu uzmanību, kas paņem mūsu laiku. Un mums nav vairāk tā pirmā mīlestība, mums nav vairāk tā dedzīgā mīlestība pret Jēzu. Tas norāda, ka ir kaut kur mēs esam savu fokušu likuši nepareizi. Pāvils teica, es visu esmu uzskatījis par mēsliem, lai iegūtu Kristu, šo nesalīdzināmo atziņas bagātību. Visu esmu uzskatījis par mēsliem. Cik daudz mēs reizēm varam teikt, cik labi mums ir iegūt Kristu, un cik daudz mums vajag vēl to lietu, un to lietu, un to mēs vajag, un to vēl vajag, un to vajag, un vēl tādu apsolījumu, un tādu apsolījumu, un tas ir vajadzīgs. Bet cik ļoti mums vajag garā iesākt, garā turpināt, garā pabeigt. Cik ļoti mums vajag atjaunot savas sirdis, atjaunot savas dzīves, lai mēs dzītos pēc Jēzus, lai mēs mīlētu viņu, lai mēs parātu mazliet līdzīgāk, kā Pāvils teikt, ka viss pārējais muskatīs par mēsliem, lai iegūtu Kristu. Un tas nenozīmē to, ka Pāvils nestrādāja, ka Pāvils nedarīja praktiskas lietas, kad Pāvils nedzīvoja dzīvi šeit virs zemes. Ir lietas, ko mēs darām. Bet es ticu, ka tu pareizi man saproti. Mums vajag atjaunot šajā procesā, ka mēs nepazaudējam mūsu mīlestību pret Dievu, bet ka tā tiek uzpūst kā tāda liesma mūsu dzīvēs, ka tā tiek atjaunot. Un īpaši šodienā,
Tieši šajā procesā, ka mēs ejam cauri, tieši tiem ceļam, pa kuru mēs ejam šodien, lai Jēzus pārbauda, ka mēs stāvam uz pareizā ceļa. Es palūkšu slavētājiem atnākt priekšā. Un ka mēs varam tik ļoti, Pāvils teica psalmā, izzini manu sirdi un pārbaudi, vai es stāvu uz pareizes ceļa. Dāvis teica, viņš runāja uz Dievu, viņš lūdza, pārbaudi manu sirdi, izzini manu sirdi, vai es stāvu uz pareizes ceļa. Vai ir lietas, kas ir paņēmušas manu uzmanību, vai ir lietas, kas ir paņēmušas manu laiku, vai ir lietas, kas ir nozagušas kaut kādu manu mīlestību, kas ir, kam es esmu tā pieķēries, kad es zaudēju šo Kristus mīlestību. Ka mēs varam atjaunot to. Lai es varētu katru dienu augt mīlestībā pret Jēzu. Klausies. Tajā procesā, kam te cauri, Jēzus ir tev kopā. Varbūt, ka tā ir vislielākā lieta, ko tev vajadzēja šajā rītā dzirdēt. Jēzus ir tev kopā tajā procesā, kam te cauri. Tad pieķeries viņam. Tad pieķeries viņam. Tad esi blakus viņam. Tad iemīli viņu. Tad vienkārši turies pie viņa. Liet savu galvas spilveni un guli blakus viņam. Amen. Psalma pamācības. Vēl vienreiz. 4. Nodaļa. 25. Panta. Liec savu uzmanību uz ceļu, kas ir tavā priekšā. Nofiksē savu mērķi. Skaties taisnas priekšu. Ignorē to, kas novērš uzmanību dzīvē. Skaties, uz kurien tu eji. Turies pie patiesības ceļa, un ceļš tavā priekšā būs drošs un gluts. Neļauj, ka tu tiec novirzīts pat uz mirkli, vai ka tu ieņem ceļu apkārt pa tumsu. Neļauj pat uz mirkli, ka tu tiec novirzīts. Neļauj kaut uz mirkli, ka tu tiec novirzīts. Man ir viena privilēģija. Man ir katru svētdienu jābūt šeit un jābūt garīgam. Man nav iespēja, man ir vismaz sestdienas vakarā jāsaņemās, jāsakārto lietas un jāatnāk garīgam šajien. Man es nevaru vienkārši atnākt un paļauties un ļauties vienkārši savai miesai. Tas nenozīmē, ka es nevaru būt vājš un nevaru kļūdīties un tā, bet ir kaut kas tāds, ka tev ir jāsaņemās. Es vienmēr domāju par to, cik tas ir interesanti. Mājās, nu mums katru dienu mājās izēt cauri tāds viesuļvētra. Vienkārši izvaļās cauri un tu pat nesaproti, kā tas ir iespējams, bet katru dienu vienkārši izvaļās cauri. Un paldies Dievam, ka mums bieži nāk ciemiņi, līdz ar to bieži ir diezgan skaisti viss salikts pa vietām. Bet tad, kad tev ir 4 bērni, tad, kad ir daudzas atbildības tavā dzīvē, tu nevar sagaidīt, ka tava māja būs tik skaista un kārtīga, kā tad, kad tu esi neprecējies, nestrādā, ne, labi, varbūt tu esi precējies. Un nestrādā, un es mājās, un uzmanu, tad tev viss var būt balts, tīrs, perfekts, puķīts, kaut kur salikts, kaut kāds vāzīts, kaut kur stikli, vai tur vēl kaut kas tev viss var būt perfekts salikts. Tā, ka tev ir bērni, tu saproti to, nav tur nekā no tā. Bet tik pa brīdim ir tas moments, kad tu zini, tev nāk ciemiņi, un lietas tiek sadlikts, sakārtots, vismaz virspusē, lietas tiek izdarītas. Tas liek tev saņemties. Kas ir tas, kas tev liek saņemties? Kas ir tās lietas, kas katru nedēļu tev liek sevi izvērtēt?
kas ir tā atbildība, kas ir tas atbildības stāvoklis tavā dzīvē, ka katru nedēļu tev tomēr liek uzdot jautājumu, jau klausies, labi, es nevaru tik tālu aiziet, man vajag kaut kur saņemties, man vajag kaut ko, jo man vajag, man būs kaut kas jādara, jākalpo, jāstāv priekšā. Mēs domāju, esam tādi cilvēki, un tie no jums, kas Sanit šodien, es nezinu, Sanit, varētu piekrist, nevarētu piekrist. Kur tu esi? Nezinu, kaut kur tu esi, Midzina. Andi, vajadzēja viņai saņemties, ka viņa stāvēja šeit priekšā, kur vakardienā tur pavadīja. Es tevi, Andi, es eju lūk Dievu, es nezinu. Vakarā bija, ja viņai jāvad ir. Reizēm mēs tas dzīve vienkārši tā aizplūst kaut kur. Un tu pat nepamani, jau trīs nedēļas pagājuši, jau mēnesis ir pagājis, tu pat nepamani, un iespējams, tu esi daudz ko izlaidis un palaidis, un tu esi tāds garīgajā ziņā miesīgs bijis. Kas ir tas, kas liek tev saņemties? Teikt, nē, es miesā neiesāku, es iesāku garā, es turpināšu garā. Man ir privilēģija katru nedēļu nākt uz šeien, un kad tu zini, davai, saņemies, saņemies. Kas tev tas ir? Ko tev vajag tādu, kas tev vienkārši noliek uz kājām? Kas neļauj tev kaut kur aizplūst, aizdriftēt? Kas tev noliek, kas tev sapurina? Kas liek tev pārbaudīt tavu sirdi, pārbaudīt tavu dzīvi. Kad tu kā Dāvids saka, Dievs pārbaud mani sirdi vai stāvs pareizā ceļa. Izzin mani, pārbaud mani. Man ir jābūt gatavs, man ir jābūt garā, man ir jāpieķerās tev. Man vajag sakārtot, ja kaut kas vēl bija, man vajag to sakārtot. Kas ir tas, kas tev tāds, tās lietas, kas tev liek saņemties? Ja nav, varbūt, ka tev ļoti vajag, ka Dievs tev izaicina. Pieņemt kaut kādu jaunu izaicinājumu. Uzņemties kaut kādu atbildību, nolikt sev tajā pozīcijā, kur tas vairāk nav tavos spēkos, kur tas vairāk nav kaut kas, ko tu spēji un vari, bet kur tu sāk vienkārši, Dievs, man vajag, ka tu nāc man palīgā, Dievs, man vajag vienkārši, ka tu man stāv blakām un palīdz man iziet tam cauri. Kas tas tev ir? Tic man vai nē, bet tev vajag kaut ko tādu. Tev vajag kaut ko tādu, kas ir ārpus tavām spējām, taviem spēkiem. Un ja tev nebūs kaut kas tāds, ir tik nenormāli viegli tev vienkārši aizvirzīties kaut kur projām. Kas ir tas, kas tev vienkārši liek teikt, tad bez tevis, Dievs, es neko nevaru. Man vajag to palīdzību. Kas vienkārši liek tev izvērtēt, pārvērtēt, saņemties. Un kaut kā tas liek tavam tam procesam būt citādākam. Kas tev tas ir? Un, zini, es ticu, ka man nav jāstāv, un tev, man nav jābūt tam, kas tev pasaka kaut kādu lietu. Es ticu, ka Svētais Gars uz tevi jau runā. Kas ir tas pārdabiskais, kur tev ir jākāp jārā no laivas? Kas ir tas brīnumainais, pie kā tev vajag pieķerties un ko uzņemties? Kas ir tas, ko tu vari teikt? Tavai es to darīšu. Un es vienkārši atsaucos tev, Dievs. Un tas var būt kaut kas ļoti dažāds. Bet kas ir tas, kas tu, kur tu to darīsi? Kādiem no jums varbūt tas ir draudzē, ka tu vari atsaukties un teikt Dievam jādies. Tu man esen jau runājis par sieviešu kalpošanu. Tavai es gribu sākt kaut ko darīt priekš sievietēm. Kaut ko vadīt. Par vīru kalpošanu, tu Dievs uz manīm es runājis. Es gribu kaut ko uzņemties. Par svētdienas, ko tu man esi sen runājis. Es gribu darīt. Tu uz manīm es runājis par kaut kādām tehniskām, praktiskām lietām. Vadīt kaut ko, darīt kaut ko. Es gribu atsaukties un darīt. Evanģelizācija. Man ir sirdī visu laiku bijis par to, ka vajadzētu evanģelizāciju. Kaut ko darīt ar trūkumcietējiem, kaut ko darīt ar bērniem bērnamos, kaut ko darīt ar pansionātiem, kaut ko darīt ar kādām vientuļām mamām, kaut ko darīt ar trūkumcietējiem, kaut ko darīt ar bezpīmniekiem uz zils. Tu jau man sen to runājis. Tā, es gribu kaut kurā, es gribu atsaukties. Man vienmēr likās, ka man nav spēka, vienmēr likās, kas nepietiekoši, vienmēr likās, kas neiespējams. Tas priekš manis ir neiespējams, bet es gribu atsaukties. Varbūt, ja es tev runā kaut ko tavā darbā.
Varbūt darbā būt uzņemties, sākt nākt un tu kā priekšnieks organizēt darbā svētbrīdi, nezinu, organizēt Bībeles studiju, alfas grupiņu. Varbūt Dievs uz tevim ir runājis būt par kaut ko liecināt, kaut ko darīt, kaut ko izmaksāt, uzsaukt reiz nedēļā pusdienas saviem kolēģiem. Vai es nezinu. Bet Dievs ir līdz tavās rokās viss, kas tev ir vajadzīgs. Un man liekas, man tiešām liekas, ka viņš tev aicina. Viņš tev iaicina. Saki, nāc un ņem daļu no tā. Tu garā iesāki. Turpini garā. Ne savā spēkā. Ne tajā, ko tu vari izdarīt. Ne savā talantā. Ne tajā, kur tev liekas, tu esi pietiekoši. Bet es tevi aicinu. Nāc. Ej garā. Es vēl šodien slavēšanas laikā sēdēju aizmugurē un es domāju, sēdēju, bet stāvēju slavēšanās, domāju, ko es te daru? Cik neatbilstoši es esmu, lai stāvētu šeit jūs priekšā. Nu, ko es te daru? Kas es esmu par vadītāju? Bet Dievs tev aicina. Tā varās, kā Dievs aicina mani. Viņš neaicina tāpēc, ka tu esi spējīgs. Viņš neaicina tāpēc, ka tev ir talants. Viņš neaicina tāpēc, ka tev ir gudrība. Tāpēc, ka tev ir finanses. Tāpēc, ka tev ir svaidījums. Tāpēc, ka tev ir atziņa. Tāpēc, ka tev ir dāvanas. Viņš tev aicina. Tāpēc, ka viņš redz tevī kaut ko dārgu un vērtīgu. Viņš saka, es šo lietošu, kas pasaulē ir nespēcīgs, kas pasaules acīs nav nekas, kam liekas, ka viņš neko nevar un nespēj. Es viņu lietošu. Nāc! Garā iesāc, garā turpini. Un garā tu redzēsi brīnumus. Pasaka amen. Un tajā procesā Dievs saka, es būšu ar tevi. Tajā procesā es tev neatstāšu un nepametīšu. Tajā procesā es būšu ar tevi līdz pasaules galam. Tajā procesā es teikšu tev, nebīsties un nebaiļojies. Tajā procesā es teikšu, tāpat kā es esmu bijis ar Kristapu, es būšu ar tevi. Tāpat kā es esmu bijis ar Paulu, es būšu ar tevi. Tāpat kā es biju ar Pāvilu, kā es biju ar Danielu, kā es biju ar Dāvidu, kā es biju ar Abrahamu, kā es biju ar Mozu, kā es biju ar Jozuā, es būšu ar tevi. Amen. Dievs ir ar tevi tavā procesā. Piecelsimies mazliet kājās. Svētais Gars, es tiešām aicinu, es iaicinu Svētais Gars tev šajā vietā. Nāc un runā. Nāc un runā uz mums. Svētais Gars, nāc un atgādini. Nāc un pacel augšā tos aicinājums, tos izaicinājums. Nāc, Svētais Gars, nāc un runā uz mums. Kur mums ir jākāp ārā no laivas? Kur mums ir jāstaigā pilnīgā paļāvībā uz tevi. Nāc, Svētais Gars, un runā uz mums. Un lūdzu, dod mums spēku, lūdzu, dod mums žēlstību atsaukties tev un teikt jā. Dod mums spēku atsaukties un teikt tev jā. Paldies tev, Jēzu, ka tu esi ar mums mūsu procesā. Paldies, Jēzu, ka tu esi ar katru vienu. Katru, kurš ir šeit, katru, kurš mūs skatās, paldies, ka tu esi ar viņu kopā procesā. Un paldies, ka šis process, tas nav laiks vienkārši tikai sabrukt, raudāt un teikt, ak, es nožālojamais zvejnieks, tagad nosalīkšu šīs laivas. Paldies, ka šajā procesā mēs varam vienkārši iet un gulēt pie Jēzus. Un tāpēc Tēvs dod mums drosmi, dod mums gatavību, dod mums spēku teikt tev jā. Teikt tev jā. Svētais Gars, es lūdzu, ka tu runā uz mums. Tieši šajā brīdī Svētais Gars nāc un runā uz mums. Alleluja.
Man liekas, ka svētais gārs, viņš runā uz jums šajā rītā. Tev vajag atsaukties. Un reizēm ir tā, kad mēs gribam teikt, es negribu to procesu, es negribu tam iet cauri. Pat Jēzus to teica. Pat Jēzus to teica. Viss, kam viņš bija nācis virs šī zemes, lai nomirtu pie Golgātas krusta, viss, kam viņš zināja, ka tēvs viņu no godības bija aicinājis un sūtījis, ej, lai mirtu pie krusta. Bet Jēzus tajā vienā stundā, viņš trīs reizes nāk pie Dieva un saka, Dievs, ja tas ir iespējams, lai nenotiek tas, lai, tā, lai šis kaus man iet garām, lai nenotiek tas. Bet ne tas, ko es gribu, vai lai tas, ko tu gribi. Un reizēm ir, ka mēs galīgi negribam. Mēs galīgi negribam tam iet cauri. Kā tāds muļķīgs piemērs šīs vīru lūkšanas otrdienas rītā. Tik daudz, kas ir tik daudz iemesli, kāpēc nepiedalīties. Ir tik daudz iemesli, kāpēc mēs to varētu negribēt. Bet ja Jēzus uz tevi runā, tev ir tikai viena atbilde, ko tu drīksti teikt. Ne mans prāts, bet tavs lai notiek. Tev kā Dieva bērnam nav citu atbilžu variantu. Tu vari teikt, es negribu, es nespēju, es, man nav spēks, es nevaru, tu vari teikt. Bet beigās tev ir jāsaka, ne mans prāts, bet tavs lai notiek. Un paliec tajā procesā, ej to procesu. Tu būsi pārsteigts, ko Dievs izdarīs. Paldies Tev, Tavs, ka Tu esi tik labs tētis un ka Tu esi ar mums kopā. Paldies, ka Tu mūs neatstāji, Tu mūs nepamet, bet katru dienu, katrā situācijā, visos apstākļos, paldies, ka Tu esi ar mums. Un paldies, ka Tu dari brīnumus. Paldies, ka Tu dari brīnumus. Un Tavs, mēs gribam uzticēties, paļauties Tev. Pieķerties Tev, kāpt ārā no laivas, iet nezināmajā, riskēt un redzēt Tavus brīnumus mūsu dzīvē. Tās mēs gribam redzēt, mēs gribam dzirdēt par Taviem brīnumu darbiem mūsu dzīvē. Mēs gribam piedzīvot Tavus brīnumu darbus. Nāc un atklāj to, kāds Tu esi šajā procesā. Jēzus vārdā. Halleluja. Halleluja. Amen. Cik daudziem no jums Svētais Gars uzrunāja un runāja kādu lietu. Aicināja, norādīja, uzrādīja kādu lietu, atgādināja kādu lietu. Cik daudziem bija? Forši. Paldies. Tagad ej un dari to. Nemēģini izdomāt visu to procesu. Vienkārši ej un dari. Ej un atsaucies to, kur Svētais Gars tev aicina. Ej, atsaucies, rīkojies, dari. Ja tikai viens no jums to satvers, ja tikai viens no jums to paņems priekš sevis, es būšu tik laimīgs. Nu labi, man jāsāk ar sevi, vai ne? Bet ej un dari. Var teikt amen? Vai. Labs vārds, vai ne? Labs vārds. Labi, ka es atkal biju draudzē šodien. Jā. Saldies, saldies! Slāvu Dievam. Slāvu Dievam.
Ej un dzīvo ar to. Vienkārši dari, ka Svētais Gars runā uz tev. Vienkārši ej un dari. Vienkārši ej un dari. Cik ļoti man gribētos to svēto haosu mūsu vidū redzēt, zinu, vairāk un vairāk, kur mēs vienkārši atsaucamies, kad Svētais Gars runā. Mēs ejam un daram. Maza liecība. Citai reizai. Halleluja. Amen. Nu, ko dzirāsim himnu, pateiksimies Dievam par Latviju, svētīsim uz zemi un tad laiks jūs liecībām, vai ne? Jā. Svētīsim Latviju. Īpaši tagad lūksim par to, kas noteikās Rīgā ar Praida nedēļu, mēnesi, pat īsti nezinu kā ir, bet ka mēs varam lūgt vienkārši Dieva žēlstību, lai tauta atgriežas pie Dieva. Un lūgt vēl jau vairāk, ka mēs dzirdam šo himnu, bet lūgt, lai tā ir tāda lūkšana no mūsu lūpām, lai Dievs svētī Latviju. Nevis to grāku, bet lai Dievs svētī Latviju, lai Dievs dar brīnums arī mūsu pilsētā. Amen. Mēs tev pareizamies, ka tu saki savā vārdā, ka tur, kur vairojas grēks, tur pārim vairojas tavu žēlstību. Paldies, Tavs, ka tu apsoli, ka šī zeme būs tavu bērnu svētīta. Tavs, mēs tev pateicamies un mēs pasludinam tavu žēlstību un tavu roku pār Latviju, pār mūsu zemi. Īpaši šajā laikā, kur tumsa tiek atklāti svinēta, Tās mēs lūdzam par žēlastību, tās mēs lūdzam, lai tavu valstību, lai tavu gaisma ar spēku ielaužās tur, kur ir tumsa. Es lūdzu tās, lai tā spīd un sagrauj ienaidnieku mūrus. Tās redz, cik daudz jauni cilvēki ir šajā gājienā, cik daudz jauni cilvēki nesaprot, pat ko viņi dara, nesaprot, par ko viņi stāv. Tās mēs lūdzam. Lai nāk Dieva gaisma. Tavs lūdzam, lai tava roka ir pār šo zemi. Un tavs, lai nāk un notiek brīnumi. Un tavs mēs lūdzam, lai mēs kā draudzi, lai mēs kā tavu bērni, lai mēs nepazaudētu nevienā brīdī mīlestību pret pasauli. Lai mēs nevienā brīdī nezaudētu mīlestību pret cilvēkiem pasaulē. Tās tas lūdzu, ka mēs vienmēr varētu saglabāt iežēlu, lai mēs vienmēr varētu saglabāt šo līdzcietību, līdzjūtību, mīlestību. Un tās, ka tu dotu mums atslēgas tavai pilsētai. Es lūdzu tās, lai cilvēkiem, kas ir šeit, tās, lai viņiem nāk radošas idejas,
brīnišķīgas, brīnumainas idejas, kā viņi var būt par liecību un svētību šajā pilsētā. Un lai mēs redzam, Jēzus, ka tavs vārds, ka tavs karoks tiek pacelts mūsu zemē. Jēzus vārdā to lūdzu tev. Amen. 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 Amen, draudze. Mīlam jūs. Un ir tik labi būt draudzē kopā ar jums. Bet nu laiks liecībām. Un vārds Anitai. Kā tu vēlēsi? Droši var, jā. Tās, ka es gribēju arī pateikt lielu paldies Kristapam. Man liekas, ka mēs bijām ļoti, ļoti svētīti no šīs dienas vārda. Un tik daudz lietas, ko... Vienkārši tik daudz lietas vienā svētrunā par to gulēšanas Dieva apsolījumu. Es tur vēl blakus sēdošiem vienkārši tā kā, izpūtām gaisu, cik labi ir to dzirdēt. Un par to procesu tiešām tas tā ir. Es varbūt bišķiņ iesākot liecību daļu, kad es savā dzīvē nonācu tādā vietā, kur es Dievam prasīju, Dievs, kāpēc tu pieļāvi manā dzīvē tādas lietas, un tad Dievs man runāja, tas būtu kaut kas tāds, ko cilvēki teikt, ar to tā kā nevar tik viegli tik galā, jā. Un tas saistībā ar veselību. Un Dievs man tajā laikā viņš runāja, viņš teica, ka viņš mani ieved, bet viņš mani tam ved cauri, un viņš man mācīs iegūt uzvaru. Un man tas ļoti iedrošināja, kad tam, reiz laikās, kāpēc kaut kādas lietas notiek mūsu dzīvē, tādas, viņas nav foršas lietas, pēc būtības, jā. Un viņas tā kā neizskatās pēc tādas svētības arī, uzreiz, kā saka, no pirmā momenta, bet redzot to procesu, es tiešām varu piekrist tam, ko tu teici, kad tas viss, ko Dievs ir darījis, pēdējā laikā, un tas viss tā atkarība no Dieva tajā, ka tu saproti, ka cilvēcīgi tu ar to lietu īsti galā nevar tikt, un tā ir beigās svētība, jo, tad, kad tu redzi, ka Dievs uzticams vienā lietā un vienā jautājumā, un gal galā Bībelē var teikt, ka kad mūsu dzīves piedara viņam, mēs jau paši sev nepiedaram. Tā tad arī viss, kas ar mums notiek, vienalga vai tā ir slimība, vai tie ir kaut apstākļi, vai kas, gal galā Dievs, tā kā mana dzīve jau tev piedara, tā kā, kā Bībelē teiks, ka viņš ir mūsu gans, gans rūpējās par saviem avīm, viņš ir mūsu tēvs rūpējās par saviem bērniem, viņš ir mūsu ķēniņš, un ķēniņš arī rūpējās, par savu valsti, par saviem pavalstniekiem, ja. Tad jebkurā gadījumā, tā kā, Dieva rūpes par mums, tā ir daļa no viņa būtības, un man liekas, tieši tajā procesā, kā Kristaps teica, tas atklājās ļoti spēcīgi, un tad tu saproti, ka, ja jau Dievs tev izved cauri tai situācija, vai viņš tev uztur, viņa žēlstība ir, tad jau arī, ko vai cita situācija, tad viņš tāpat arī tur pagodināsies, tas ir kaut kā ļoti, ļoti iedrošinoši, jā. Labi, es varbūt īsi pateikšu par ziņojumiem, un tad mēs varam pāriet pie liecībām, ja? Tātad katru svētdienu pirms dievkalpojuma lūkšanas, 10:30, sieviešu lūkšanas notiek pirmdienās 7:00, un vīru lūkšanas otrdienās 6:00 no rīta, tur jau Kristaps uzaicināja un izstāstīja. Un 22. jūnijā mums ir draudzes lūkšanas, es pareizi saprotu, jā? Jā, cikos vēl vakarā ir zināms? 7:00 vakarā. Jā, un 4. līdz 9. jūlijas ir draudzes nometne, pieteikties var pie Dainītas un pie Ivetas. Jā, rekur Dainīta paceļ roku. Jā. lūk, šeit priekšā ir ziedojuma trauks kaut kur. Rekur, jā, tur varat droši atstāt ziedojumus, un tagad liecība laiks, jā. Tā, es tagad domāju, es varbūt varu vēl par liecību, un tas Līna Stanti, jā, pēc tam. Tu gribi? Es pateikšu liecību viņu, un tad, jā? Okay.
Jā, jau es te esmu, tad es nenākšu vēlreiz. Jā, tās ir svaigas liecības divas. Viena par to, ka pēc divnedēļu laikā mums bija iespēja būt Randi Vācijā pie radiņiem. Un tur bija tāda situācija, kad man ļoti pasliknājās veselība, un es nevarēju saprast, kas īsti notiek. Un tas bija diezgan nomācoši un apgrūtinoši. Un tad vienā vakarā Anis teica, vai es par tevi aizlūkšu, un viņš lūdza, un man atnāca tāds sirdī tāds miers, tāds Dieva miers, jā, un es jūtu, ka tas miers viņš ienāk, un tas ir tas pirmais, ko Dievs dara, viņš man iedod mieru. Un tajā brīdī es tas jautājums, vai kā, es domāju, vai tad tas Dieva spēks apstājās pie tā, ka viņš var man dot mieru. Tas Dieva spēks, viņš var iet tālāk un tā kā darboties arī pie manas miesas, nu, kaut kā tā vizuāli. Un kaut kā es vienkārši ticībā pieņēmu, ka tas Dieva spēks, viņš arī priekš manas miesas. Un interesanti, un pēc tās lūkšanas man aizgāja visi simptomi vispār. Pārējo to laiku, man mēs bijām Vācijā, man vispār nebija nekādas sūdzības. Un tas bija reāls brīnums, jā. Un otra lieta, par ko es esmu Dievam ļoti pateicīga. Jā, tā ir, ka bija iespēja satikt, jā, Anda māsu. Es varbūt nestāstīšu neko detaļās, tikai ļoti virspusēji, bet vienkārši, kad tu redzi cilvēku, tu satiec pēc kādu ilgāku laiku, un tu redzi, ka Dievs ir darījis fantastiskas lietas tā cilvēka dzīvē, un tu saproti, ka tas ir pārdabīgi, tā kā tas nav, tas ir vienkārši brīnums, un kad ir slāpes pēc Dieva, kad ir vēlme sekot Dievam, un kas varbūt iepriekš nav tik izteikti bijis, un es biju ļoti, ļoti iedrošināta no tās tikšanās ļoti, kad es vienkārši sapratu, ka Dievs ir spējīgs izmainīt katru cilvēku sirdi, un jā, es esmu par to ļoti priecīga. Slavu Dievam. Nu, man gribas teikt par to procesu. Patiesi, katrai lietai ir savs process, savs laiks. Un man tas process iesākās, kad vienkārši lūdzu to kungu, man teica, tu ej, tu tā ritīgi viņu lūdzu, un tad tu redzēsi, ka viņš nāks un tevi svētīs un viss. Bet beidzās ar to, kad aizšmaucu prom, un domāju, ka viņš vairs nekad pie manim nenāks. Un nākošā reizā man saka ticības māsa, nē, tu ej un lūdzu atkal. Nu, es eju atkal un lūdzu, un sāku lūgt dzejā kādu pusstundu. Lūdzu, pati nevaru saprast, vai tās ausis dzird, ka smuki izklausās. Un pati nesaprotu. Un tur bija kāda pusstunda, kamēr beidzot āmen. Tagad es, pilnīgi, nezinu. Es saku, kungs, var jau arī tā. Bet kas man ticēs, ka pusstundu, tu dzējā runāji? Nē, es paņemu papīru un saku, kungs, tu man dod kaut vienu četrindi pierakstīt. Un tad es varēšu teikt, ot, tas kungs man ir devis. Nu, es paņēmu, sēžu, papīrs ir, pildspala ir, un sēžu un gaidu. Un sagaidu. Viņš man iedod. Un tagad ar to papīru es jozu visiem apkārt. Paskat, ko viņš man iedeva. Un jau laikam apnika, kad ar vienu pašu to vārdu skraidīja apkārt. Un tagad tas ir process. Tas pat tiešām ir ilgstošs process. Tas ir kādi 20 vairāk gadi. Un vēl es esmu ievērojis, ja tu tūlītās nepieraksti, ko viņš tev dod garām, viņš neatkārto. Vai nu tu sēdi un raksti, esi paklausīgs. Un tas process šeit ir uz galda jums visiem. Ņemiet, lasiet, tas nav no manis. Tie ir viņa vārdi. Viņa vārdi doti. Maz to, ka viņš iedod vārdu,
Viņš vēl pirmo grāmatiņu pats izdeva. Tur visi brīnījās, kā. Es pati visvairāk, kad ieraudzīju pirmo grāmatiņu. Ar viņu garlaicīgi nav, tā ir patiesība. Un viņš ir pēc tam, kad nobira man tā nauda priekšā, tas arī es nezinu, cik ilgi man vajadzēja, lai es atjāktos, ka tā ir irtīgi. Un viss atkal tev viņš dod vārdu, iedod līdzekļus, palīdz dabūt gatavu. Un viņš pie tā procesa, kur viņš ir ielicis sev sirdī, viņš strādā, viņš palīdz, viņš svētī. Un viņš visu novedīs līdz galam. Un manā procesā ir tās grāmatas, viņas ir novestas līdz galam. Ne es to izdarīju, bet visu viņš. Un man viņš pateica viens vārds, tev ir pilds, spalva un galva. Rakstāmais un spalva, ja es tev nedošu, tev nebūs ko rakstīt. Tātad tur nav neviens vārds no manis, viss no tā kunga. Amen. Ņemiet un priecājieties. Bet pirms Līnas tanta aiziet prom, viņai bija trešdienā ļoti lieli svētki. Un viņai palika 85 gadi. Un, un mēs kopā gribu apsveiksim, nodziedāsim dziesmiņu, aizlūksim par viņu. Un reku. Lūdzu uz 85. Mēs visi ļoti mīlam Līnas tanti, mums draudzē, vai ne? Ļoti mīlam. Nodziedāsim, jā? Dzimšanas dienā, tavu laimes dzimšanas dienā, tavu laimes dzimšanas dienā, tavu laimes dzimšanas dienā. Paldies, un vai es neteicu, kad ko kungu garlaicīgi nav? Un tu nezini, no kurienes nāks tev palīdzība. Tu to vienkārši nezini, bet saņemt ar prieku agavilēm. Esiet svētīti visi, visi, un paldies katram ikvienam. Paldies. Man liekas, mēs nebūtu draudze tāda, kāda mēs esam, ja Līnas tanta nebūtu pie mums draudzē. Viņas lūkšanas un piedzīvojumu ar Dievu un pravietojumu un viss pārējais. Aizlūksim par... Varbūt, kad kādam ir sirdī arī pievienoties, tad droši atnākam, uzliksim rokas, sveitīsim, aizlūksim. Droši nekautrējiet, šodien nav vārds par atsaukties Dieva balsī un aizlūksim, ja? Dārgais tēvs, es tev pasakos par tavu ziedu tavā dārzā, kas tik ļoti iepriecina visus, kungs. Es tev pasakos no sirds, priespēja, ka mēs varam to sasmaržot un priecāties arī par visu. Tēvs, visa pateicība, visas gods par to tev. Paldies par katru dienu, par katru gadu, Līnītes mūžā. Paldies, ka tu liec apsardzību, ka tu liec eņģeļus, ka tu vedi viņu cauri, kungs. Un visvairāk par to, kungs, ka viņi ir par svētību svētajiem, tēvs. Es tev lūdzu, tēvs, ka tu tur viņu uz savām rokām. Katru dienu piepildi, kungs, ar savu mieru, ar savu prieku, ar savu dziedināšanu, kungs, ar savu pravietisku vārdu, ar savu dzeju, ar to, ka viņa, kungs, ir, kungs, par rozēm mēdz teikt, ka tās ir, jo tās ilgāk ir augušas ar dziļākām saknēm, jo vairāk ziedu, Dievs. Kungs, paldies Tev. Paldies Tev, kungs, par Taviem ziediem. Kungs, dod, kad lai tie bagātīgi smaržo, kungs, un lai tā smarža, kungs, ir spēcīga, kungs, lai tā iet tālu, Dievs. Lai nevienam nav glābiņa nekur no, kungs, no Tavu vārda, kas iet cauri Līnīti, kungs. Mēs gribam vēl ilgi redzēt un dzirdēt, kungs, tu vadi viņu savus ceļus. Skaidri.
priekā un lielā ticībā, vēl vairāk nekā līdz šim, Dievs. Āmen. Tās paldies, ka tā upe ir uzņēmusi spēku, un es lūdzu tās, lai viņi ar tādu spēku, kā nekad tas nav bijis, tikai laužās uz priekšu, lai viss, ko tu esi ielicis līnā iekšā, tās, lai tas ar tādu bagātīgu spēku laužu sārā un ir par svētību tautai, Jēzus vārdā. Amen. Palīdzējuši arī no rokraksta pārrakstīt, un tas upe, viņš dod, ja viņš kaut ko ieliek sirdī, tad viņš noved līdz galam. Amen. Amen. Nu, jums ir iespēja pēc tam vēl samīļot, apsveikt, un viss kā vajag. Vēl kāda liecība? Labdien. Tas bija pagājušo nedēļu, ceturtdien. Tas bija vakars, tāds, nu, pavakars. Es izgāju ārā. Un domāju vienkārši apsēsties un paskatīties dabu pagalmā. Man ir, nu, Omei ir divi koki, un starp kokiem viņa ir kaķis arī. Un starp kokiem ir viņas kaķis. Un es dzirdu visu laiku tā čip, čip, čip. Es domāju, kas tas ir? Tad man tāda kā doma ienāca par saviem kaķiem, man arī divi kaķi ir. Kad viņi ķer putinus, un viņi pēc tam grib parādīt viņus. Un kā jau kaķi? Man tāds, varbūt viņam ir putinus. Es aizēju, ir putinus. Skaidrs. Bet vēl dzīvs. Bet vēl dzīvs. Es aizgāju viņu tā kā kaķi nos noņemt, lai viņš, man vienalga, tas putnes ir dzīvs, un viņam jādzīvo vēl, un viņš ir mazs, viņam vēl ir visa dzīve priekšā. Un es Muri, tas viņa vārds, es Muri nodzinu prom, viņš tur pie eglēm, viņš tur sēž, un es domāju, viņš neies. Es paņēmu analīzi uztaisīja man tas putnes. Asins bija liels un sāpēja. Es viņu nometu zemē, jo nu sāpēja, protams. Man māsa bija atskrējusi, viņas vārds ir Gabriela. Es viņai teicu, lai viņa atnes dvielu, jo es viņu nevaru paņemt. Viņa aizskrien pie Omes, un viņa saka, man vajag dvielu, lūdzu dvielu, Kristijā nevar paņemt putnu. Viņa tā rēģē, viņa domā, kāpēc vienkārši nevar paņemt viņu, un kā vienkārši tā paņem, naizins iekšā. Bet viņa tāpatās iedeva dvielu. Oma atnāca, un es viņai sāku, neaiztiec viņu. Viņa paņēma, un es tagad patēlu šo, kraties nost! Vienreiz nokrat, nē. Otrais nokrīt, mēģina nokritīt, neiet. Trešajā reizē nokrīt, Muris pieskrien, paņem, skrien prom. Viss dvielu pa velti atnes. Es uzliku viņu ap kaklu, nu tā kā, nu, jūs zinat supermanam. Un es tā, nu es saku, nu ejam iekšā, viņš jau noteikti, ejam iekšā, viņš noteikti jau ir beigts. Es saku, nē. Ja nu kaut kas. Un bija tā, mēs ar Gabrielu lūdzāmies, un ar manu mazo māsu dienu, mēs lūdzāmies, lai tas putnes ir dzīvs. Atkal mēs lūdzāmies, ka kaut kas, kas varētu būt mīris, viņš atkal ir dzīvs. Atkal mēs tā lūdzāmies. Nu, mēs tā lūdzāmies kāds 20 minūtes pie zemes, zālē. Mēs tā skatāmies, un bāds drēbs nost, viņš ir nožūši, un mēs tā vienkārši skatāmies,
mēs jau esam dusmīgi, un mēs jau taisamies izmest viņu no mājām, tas ir manuprāt. Un es biju tik dusmīgi uz viņu, un es viņu skatījos, lai tiešām vajag dabūt pa dībi. Es viņu skatos, neredzu. Gabriela skatās pie kaimiņiem, viņi saka, kad viņi redz viņu, un putnas vēl dzīves. Es saku, nu ko tu runā, viņš noteikti ir beigts. Un viņi saka, bet viņam vairs nav mutē. Un es saku, nu jā, protams, ka nav mutē, viņš jau ir beigts. Tad es redzēju, kad viņš ir vēl dzīves, un viņš, nu, kaut ko dara. Murim ir dviņi brāls Alfijs, bet viņš ir pūkaināks. Es viņam jautāju, vai tu zini, kur tavs brāls? Viņš nezin. Tad bija tas laiks, man bija jāizmanto dvielis. Mēs iezikāmies pie kaimiņiem. Un es redzēju, ka abi divi dviņi plēš to nabagu vārnu lēnu. Man sirds lūz, Gabriela viņus nodzina prom. Es nezināju, kā viņi paņemt. Es viņam vienkārši uzmēju dvielu un paņēmu augšā, un viņš turās. Mēs gājām prom uz māju. Domājam, ko tālāk. Izdomājam, zvanīšu mamai, lai lūdzu par viņu. Nu ko viņam dzīvi priekšā vēl ir? Piezvan Līnei, arī lūdzu. Tāda drāma par vienu putnu. Nu ko darīt? Ielikām kastē. Un gadījām nākošo dienu. Viņš vēl nemācēja lidot. Un viņš noskaidroja par to putnu, piezvanot manas mammas krusmātei. Nu ko darīt? Mēs domājam, ka nedēļas būs mums viņš, lai viņš atveseļojas. Nu labi, tas nekas. Gaidām nākošo rītu. Piektdiena tā bija. Es redzēju putnu. Un Oma teica, ka viņa aizgāja pie putnu un paskatīties viņu. Viņa teica, kad viņa redzēja, ka viņam acis jau žilbs, ka viņš ir, nu, starā. Un tad, nu jā, tas bija pēc pusdienas laika. Nezinu, kad es precīzi laiku nepateikšu. Es domāju, tā kā, nu, patrenēšu viņam lidot. Nu, viņš iet, viņš kaut ko palido. Tad man Jēzus saka, nes viņu ārā, brīvā vaļā. Nu, es aizēju uz pagalmu, nesu viņu. Es viņu nolieku uz krēslu, es viņu paņem, viņš vairs tā nedara. Noteikti tāpēc, ka viņš vakar bija pārbijies. Bet, nu, es viņu paņēmu, uzlieku uz zaru. Bet es zināju, ja viņš nokritīs, viņš mācēs lidot. Tāpēc es tā bišķiņ viņu tā pagrūdu. Krita aizlidoja. Viņš aizlidoja, pateicoties Jēzum. Nākošā diena, sestdiena. Es gāju uz mājas saldēm, skrīveros. Un es mierīgi sēdēju. Un man tur ir pazīstama viena tāda, nu, sieviete, kas tur strādā. Viņa atnes manu pasūtījumu. Un mēs tā parunājam. Bet tagad bija cenas dārgākas, un es varēju vienu lietu paņemt, tāpēc, kad man esanāk kokteils. Un es domāju, kā tagad es dzēršu? Nu, kā es dzēršu? Nu, es nesatraucos. Man atnes desertu, es domāju, varbūt ar to padzerties, ka viņš izkūst, bet nē, tas bija pārāk garšīgi. Tad viņa man, tad tā man šī paziņa, viņa teica, nu jā, viss tā forši, viņas dēlam arī forši, es par viņu jautājos, un viņa jautāja, ko tu vēlēsies padzerties? Es viņai teicu, ka man nav naudas. Viņa teica, tas nekas. Nē, nu, paskaties, tā kā, mums nav par neko jāuztrauc, jo Dievs mums visu gādās, un man šie, ka šī arī bija atlīdzība man, kad es izglābu viņu radību, un man ir vēl viena liecība, piedodiet, ka tika ilgi. Man
šī liecība ir 5 gadu garumā, nevis pirms 5 gadiem beidzās, bet 5 gadu garumā. Bandāras laikos man bija draudzene, kad mēs gājām skolā, tā kā mēs arī nesatikāmies, viņa gāja citā skolā, es citā, bet es katru dienu par viņu raudāju, viņai bija ļoti smaga trauma no vienas lietas. Viņai kaut kas slikts notika, un es par viņu visu laiku lūdzu, visu šos 5 gadus. Un es visu laiku gaidīju, es visu laiku jau lūdzu, Jēzum, kad es viņu varēšu satikt? Es nezinu, kur viņa dzīvo vairs, kas viņas numurs, es nezinu neko vairs par viņu. Vienu dienu, kad skatījos datorā, es paskatījos bildes, un es atceros, manā klasē bija viens tāds puika, un mana mamma ar viņu mammu labi draudzējās. Un es domāju, varbūt viņa pazīst manu draudzeni, un es to numuru jau biju atradusi, bet es mēnesi gaidīju, lai piezinītu, es nevarēju saņemties. Un mana mamma atrada manas draudzenes uzvārdus, arī uzvārdu aizmirs. Mums rados strādā policiste, un mana oma piezinīja, lai viņa iedod, tā kā pasaka uzvārdu, vārdu, un lai atrod viņu tā. Bet smaga sirds man bija, bet es piezinīju šai mammai, un es viņai teicu, vai viņa zina kaut ko par mēlis, par manu draudzeni, un tā. Viņa teica, ka viņa neko nezina. Tad man atnāca no omas ziņa, kad būs viss kaut kādas ziņas, kur viņa dzīvo un tādas, visa informācija būs pēc divām vai trīs dienām. Man šķiet, ka Dievs no augšu teica, ne, tu šodien viņu satiks, tu šodien ar viņu runās. Man piezina šī mamma, viņa pateica man viņas numuru, un paskaties, ko gan vēl var vēlēties, tev viss, kas, ko tev vajag, paskaties, Dievs par visu parūpēsies, tev nav jāuztrauc, tev tikai vajag lūgt viņu. Paldies. Kristiāna, tu esi malts, tev ir dāvana no Dieva stāstīt stāstus. Jā, sēdien skolā var stāstīt stāstus, jā. Ļoti interesanti, pilnīgi, mēs visi tur bijām. ko, kurš vēl grib pastāstīt liecību? Vienkārši arī pēc tā, ko šodien Kristaps runāja par tiem, likās, ka man jānolastās rakstuvietas, ko ilgākā laika periodā Dievs ir runājis par šo laiku. Jo viena ir lieta, ko ziņās rakst, un viena ir lieta, ko acis redz. Es domāju, par tādām globālām lietām, kas kaut kādā mērā visu mūsu skar. Bet tas apsolījums priekšā, ko Dievs rāda, ko viņš ir nodomājis, tas palīdz savādāk iet pāri arī šim laikam, un es ticu, ka kādam varbūt to vajag. Tad, kad viss vēl bija mierīgi, gadus, tur varbūt 4 atpakaļ vai kā, es vienreiz lūdzu uzkāpt Bastaikalnā lūgt par Latvijas atmodu. Un bija ļoti interesants tāds piedzīvojums, tā kā garāk, burtiski es redzēju, ka visa zeme tā kā nodrap, tā kā zemes trīcē, bet es to, tāds sēd, ka es to tā kā redzēju, ka viss notrīc, un tas vārds bija, ka atmoda Latvijā būs, bet vispirms viss tiks satricināts. Lai palika tikai nesatricināmais, un viss tiks apgriezts otrādi. Un tad es atceros, tā paralēli tajā laikā, kāds cilvēks man atsūtīja tādu ziņu, tur tādas ziņas, kur sūta, vai es nezinu, kurš ir autors un kaut kam pārsūta, tur bija par to, ka Dieva labvēlības plūdi, tur nāks pār tevi un tā tālāk. Un es to atkal pārsūtu kādiem cilvēkiem, un es jūtu, ka, lai arī man tik ļoti patika tas vārds, ziniet, mums reizēm ir tāda dvēslē atsaucās, bet ne viss arī, kas dvēslē atsaucās, ir no Dieva. Ne viss, kas man patīk, ir runājis Dievs. Un es aizsūtīju diviem cilvēkiem, tad, kad es aizsūtīju otram cilvēkam, ļoti skaidri dzirdēju, ka Svētais Gars saka, es to neesmu teicis. Un man nonāca tāda bība. Es domāju, ne, pastar Dievs, ka es vienkārši pārsūtu, tāpēc, ka man patika, iedrošināju, uzrunāju. Un tad es atzvanīju tam vienam cilvēkam, un es teicu, piedod. Man tikko Dievs teica, ka viņš to nav teicis, un tad es sāku runāt, nezinot, ka es runāšu, bet būs plūdi, un būs tas, nāks lietas par šo pasauli, kas būs kā plūdi, un es tad neatceros visu to, bet tā. Un tad sāk notikt lietas, bet kas ir interesanti? Šajā laikā,
kad visi runā par plūdiem, kas notiek pasaulē, Dievs runā par nākamo jau, ka viņš ir sagatavojis savu lietu, ka viņš ir sagatavojis savu lietu un ka tas lietus, tas viņa žēlstības lietus jau skan man ausīs. Ziniet, bija tāds pravietis Elī un viņš dzīvoja laikā, kas bija ļoti tumšs laiki, jo bija tāda ķēniņiena Jezebela un bija tāds ķēniņš Ahabs, kas nestaigāja tā Dieva ceļus. Bet Elī dzirdēja, ka līst lietus, pirms jau lietus bija. Pirms viņš sūtīja savu kalpu skatīties to mākonī, tie, kas lasam Bībli un zina to stāstu, viņš jau zināja, ka būs lietus. Un tad ir rakstīts, ka viņš apjozās, viņš teica Ahabam, tam ķēniņam, brauc uz mājām, tu līdz lietus būs. Nebija jau laikam tādas slēgtas mašīnas, saka, tagad zina, ka lietus netraucē, ka būs liela lietus gāze. Un Elī apjoza savus gurnus un skrēja Ahaba ratiem pa priekšu. Interesanti, kamēr es sēdēju, man bija cits rakstīts prātā, ko Dievs runājas, bet es jūtu, ka tagad es savrotu, ka jārunā bija par šo. Un šis ir vārds, ko Dievs jau kaut kādu gadu cār visu laiku runājas, ka draudzēji ir jābūt kā Elijam, kurš skrien Ahaba ratiem pa priekšu. Ahabs, tas ir kā šīs pasaules ķēniņš, kā šīs pasaules sistēma, kuram ir savi plāni, savi līgumi, savi zemteksti un nodomi. Bet, ka mēs, kā jaunās derības draudze, redzam to, kas ir uz priekšu, un ka mēs nedzīvojam no tā, ko mēs šorīt izlasījām ziņās, un tad mēs tā kā skrienam tiem Ahabratiem pakaļ, bet, ka ir otrādi, ka mēs tam Ahabam varam pateikt, zini ķēniņi, līst lietus, un lietus švīkoņi jau ir dzirdam, un tas kungs izlies savu garu, un viņš izlies pār visu miesu. Un tas ir tas, ko viņš arī runājas un atklājas par šo laiku, ka atmod tuvojās. Un tā būs tāda atmod, kāda nav bijusi, ka viņš izlies savu garu pār visu miesu. Un ka tā tumsa, tā kā bija arī tās redzējums, tā tumsa nekur nebija pazudus, bet ka Jēzus vārds tika paaugstināts tā pār visiem vārdiem, ka tas bija paaugstināts pār Rīgā, nu ļoti daudzas vārds var paaugstināt, katrs savu ideju paaugstina, bet tur bija paaugstināts tikai viens vārds, ka Jēzus Kristus ir kungs, Jēzus Kristus ir ķēniņš, un tā, ka tas tika paaugstināts, tad bija tāds jūt, ka pat brīvības piemineklis ir tika mazs neievērots un ēnā, jo ir vārds, kas ir pāri arī tam. Tie ir kādi cilvēki nokti simboli, bet ir vārds, kas ir pārtām. Un tas ir tas, ko Dievs ir sagatavojis šajā laikā. Un tas ir tas, ko vienalga, kas jūk un brūk apkārt, uz ko Dievs ir aicinājis skatīties. Vai tu dzirdi šo lietu, ka viņš jau ausīs ir dzirdams. Ka tas, par ko tu gadiem esi lūdzis, vai par neglābtiem ģimenes locekļiem, vai kā, ka mēs piedzīvosim daudz brīnumus, tas, kas ir sēts daudz ar asarām, ka, tas pļauja, ka tā pļauja būs, un tā pļauja būs ļoti, ļoti liela. Bet kā Un ka paralēli tam visu laiku skan arī tas Jesajas 60. Ka celies un topi apgaismot, jo tā kunga, jo tava gaisma nāk un tā kunga godība parādās. Tiešām tumsība apklājas zemi un dziļa krēsla tautas, bet tas kungs uzlaskā saule pār tevi. Un redz, tas atslēgas vārds ir tas, ka nevis vispirms uz sagaida, ka viss kļūs gaišs un tad piecelies, bet tur pirmais vārds ir celies un tad to taps apgaismot. Un tā tums apkārt varbūt nekur nepazudīs, bet tā gaisma, tās tumsas vidū spīdēs ļoti, ļoti spoži. Un tas ir tas, ko es ticu, Dievs ir sagatavojis šim laikam, ko viņš ir atklājis, bet ka mēs vienmēr esam soli priekšā. Tad, kad ir laba laika, un neviens nenojaut par to, ka nāks visādas lielas nelaimes pār pasauli, tad mēs jau esam tur, ka Dievs jau ir pateikt, viņš jau gatavo. Un tagad, kad viss tas notiek, tad tā vietā, lai dzīvot ar to, ka ārprāts, kas viss notiek, jā, tev ir salauztas sirds par cilvēku nelaimēm, un mums jābūt līdzcietīgiem, kalpojošiem, palīdzošiem, glābjošiem un tā tālāk, bet, ka tu redzi to nākamo, un tas dod to spēku, un tas nepalīdz ieslīgt tajā tumsā un bezstarībā, ar ko dzīvo šī pasaule, ka viss vēl trakāk palikt, viss būs pa galam. Nē, būs liela atmoda un būs liela pļauja. Un tad būsim tie, kas tikai sajož tās savas drēbes, jo Elija apsēja jostu. Redziet, ir Efeziešos arī rakstīts tā taisnības josta. Viņa satur visas drēbes kopā. Viņa satur visu tavu garīgo cilvēku kopā. Un tad pār tevi nāks tā kunga spēks, ka tu var skriet tā, tiem ratiem pa priekšu. Tas būtu tā, ka šodien nu, viens brauc ar Ferrari un tas skrien ātrāk nekā viņš. Ja? Un mums tas ir dots, tas ir kaut kas tik īpaši dots, kā pirms to ierakst avīzēs tādos lielos vilcienos, ka mēs varam būt tam priekšā. Paldies. Es
centīšos īsi. Šonedēļ mēs ar dažām māsām un ar vīru bijām uz Dievu kalps tāds bija atbraucis. Olga Goļikova, tie, kas, ja zina, vai klausās no Pēterburgas. Un bija tāda neliela mācība, kad viņa teica, ka var arī par pravietisku vārdu. Un kalpojām viens otram, un tad kāds vīrietis teica, izdaram tā, kad izvelkam pravietisku vārdu par Latviju. Nu, izdaram to visu. Tas bija attēlos un tādos, es neiedomājos parādīt. Un tad doma bija tāda, ka vajag divus tos vārdus. Un vārds par Latviju bija sekojoši, kad nāks liela grēka nožēla par tautu ar asarām. Tās bija asarainas acis. Es sirdī saņēmu, kad mums kā ticīgiem ir jālūdz konkrēti par to, lai mūsu tautā nāk grēka nožēla. Mēs bieži vien atgriezieties, bet tieši par šo, par grēka nožēlu. Lai katrs ieraugu, ar to jau arī viss sākās. Arī manā dzīvē viss labais sākās tad, kad es ieraugu, kas ir slikts, un pēc tam tad jau zinu, ar ko var strādāt, ko mēst un ko tīrīt. Un otrs, ko izvēlka, ir to, kad tik milzīgs prieks, eņģeļu tādas tās miriādes un tauta tā, kas ir sirdis un acis. Jūs zinat, ka cilvēki atgriežās, viņiem ir pilnīgi citas acis ar tādu prieku. Un tu bija milzīgs skaits ar ļaudīm, kas ir tādi. Un man ļoti patīk tas, ko Dievs tā parādīja. Vienīgais gan, ko vajag piebilst, kad tad, kad ir jautājums, kad gaisma spīd visspožāk, tad skaidrs, ka viņa spīd tumsā. Un tas vārds, kad ja mēs tagad iedomāsimies, nu, ka tagad jau viss ir cauri, un kad viss, viņi teica, ka nē, ka lai mēs gatavojamies, kad laiki būs smagi, spiediens būs liels. Un tomēr tumsā gaisma spīd spoži. Eņģeļi būs šeit, taurēs pūtīs, un ar sirdīm un ar garīgām acīm mēs visi to redzēsim. Un kā tiešām Debes Tēvs, es Tev lūdzu, ka Tu liec mums gudrību kā ticīgajiem, kā draudzei, ka Tu liec mūsu lūpās tos vārdus, ko mums Tev būs lūgt. Un es vēlreiz gribu pateikties Dievam, jo priekš manis liela liecība manā dzīvē ir līnīta, tas, kā Dievs viņu lieto. Mēs citreiz ar māsām sakām, ko tu mēs varētu būt tādas, iespējams, ka mēs pat nesaprotam, ko mēs lūdzam, bet Dievs zina. Kāpēc tas ir. Un tāpēc, otra lieta, nekautrējieties lūgt par cilvēkiem, un ja vien viņi ļauj, lieciet rokas un sveitījiet. Es pieredzēju te pagājušās nedēļas laikā, darbā vienkārši strādājot. Katrs cilvēks, kurš atnāk ar kādu problēmu, agrāk varbūt es būtu mēģinājusi savā prāta gudrībā kaut ko viņiem stāstīt, kā es tur, ko es zinu, vai vēl kaut ko. Es vienkārši ļauju man lūgt par tevi. Tāpēc, kad Dievs ielicis tādu pārliecību sirdī, kad viņš izdarīs. Agrāk es kaut kā man putrā bija sagājis. Es domāju, Dievs, protams, dara un es daru. Nē, viņš viss dara. Viņš izmanto mani, izmanto mūs visas. Viņš dara. Viņš nevar kļūdīties. Viņš visu izdarīs. Ik katrs, kas nāk pie viņa, katrs dabū dziedināšanu. Visi. Visi dabū jaunu dzīvi, visiem tiek izmainītas sirds, visiem izdarīs. Un tā man liecība ir tāda, tad, kad es noņēmu nost šo pilnībā šo domu, kad man vispār nav jābaidās, ja es no sevis runātu tikai muļķības vien sarunātu, un nevienmēr viss piepildās to, ko es, kad es sāku runāt, ko es gribu. Bet Dievs savā žēlstībā, viņš visu izdara. Un viņam ir sirds pār mūsu tautu, viņam ir sirds pār mūsu draudzi, viņam ir sirds pār visām draudzēm. Viņam ir sirds, lai visur ir atmoda. Viņam ir īpašs sirds, tā ko es teiktu, mūsu draudzē, kad mēs varam parādīt īstu mīlestību, īstu draudzību brāļu starpā. Visiem citiem, kas ir. Ne tāpēc, ka mēs esam labāki vai gudrāki, bet tāpēc, ka Dievs. Ja viņš mūs ir izraudzījies, kad mēs varam viņu caur sevi rādīt. Draudz jau viena nozīmē draudzību. Bez draudzības, bez mīlestības nav draudzes. Draudz nav kopā sanākšana, kā mums trod bija skolā. Viens no komandas teica, draudze tā nav cepumēšana.
draudz tā ir mīlestība brāļa starpā un māsu. Tā, lai es kaut ko neaizmirstu. Jā, par to, ka tuvinieki atgriežas. Es šobrīd redzu un garā jūtu pie savas ģimenes arī, pie tiem, kas ir vecāki, pie tiem, kas ir jaunāki. Brīnuma lietas notiek. Viņi ir pārstājuši ālēties, trakot, runāt pretī. Tāds sāk rimt tā jūra, jo Jēzus saka, paliec rāma. Un es gribu to teikt arī visi jūs dzīvēs. Jūs esat lūguši, viss notiks. Viss notiks, brīnuma, un vēl vairāk notiks. Kaimiņus pieķeram klāt, kaimiņu draugus, bērnus, bērnu draugus, viņus skolas, visus pieķeram klāt. Ja ir kaut kāda saliņa, par ko stāstīja vidzinieks Mārtiņš, tur kaut kur, es nezinu, kaut kur tur jūrā uz Efeburtu, nezinu, kā viņi saucās, Farē sala, kur Dievs kā nāca, visi palika ticīgi, visi krita pie zemes. Nu tātad tas ir iespējams arī šeit. Tas ir iespējams, tas ir iespējams. Kurliet dzirdēs, slimie, visādi trakie sludinās evaņģēliju un nabagi dalīs naudu te visur. Un visiem būs. Visiem būs. Pietiks. Jā, ir vēl kāds? Mēs nebeigt. Man īstenībā bija sirdī aizlūgt par Kristapu. Iznāks priekšā, varbūt kādu no puišiem var iznākt un aizlūgt. Vienkārši svētīt, Kristapu šodien minēja, kad, es domāju, visiem ir tāds brīži, kas stāv priekšā, kad tu nejūties cienīgs vai kā. Bet mēs varētu viņu svētīt. Varbūt tā, Andi, tu vari iznākt? Un... Paldies, tā Dievs. Mēs pateicamies, jā, tiešām novērtēju es un mēs visi kopā, kungs Dievs, Kristapu Dievs, viņa ģimene, kungs bērnus, ko tu viņam esi devis, kungs Jēzu. Es pateicos tev par šo Dievu vīru, kungs Dievs. Paldies, kungs Dievs, kas esi redzējis un piedzīvojis un redzu, kungs, tavu roku pār viņu, tavu labestību pār viņu, Dievs, visu, ko tu dari, kungs Dievs, pie viņa šajos gados, ko tu esi darījis, kungs Dievs, paldies, Dievs, par tavu uzticamību, spēku, mieru, kungs Dievs, un es lūdzu, Dievs, ka tu viņu vedi uz priekšu, kungs, savā drošībā, savā mierā, savā priekā, Dievs, es lūdzu gudrības gars, kungs Dievs, par viņu, kungs, par visām lietām, par draudzi, kungs Dievs, par uzņēmumu, par ģimeni, kungs, par visām lietām, ko tu viņam esi uzticējis, es pateicos par to žēlastību, ko tu viņam esi devis, kungs Dievs, paldies tev, kungs Jēzu, lai viņš, kungs Dievs, ir var to baudīt, kungs Dievs, lai viņš var, Dievs, arī izbaudīt šo īpašo laiku, kungs, ka viņam ir bērniņš piedzimis ģimenē, kungs Dievs, lūdzu, lai tas ir tāds iepriecinājums, tāds atspirdzinājums, kungs, laiks, kungs Dievs, lai žēlastība vairojās, kungs, lai žēlastība vairojās, kungs Dievs. Mēs pateicamies, kungs, lai tavs svaidījums pār viņu, kungs, pieaug, kungs Dievs, Jēzu, svaidi, kungs, viņu reļu, piepildi viņu kausu, kungs, pilnu, kungs, līdz malām katru dienu, viņa sieviņa, kungs Dievs, Jēzu. Tavs svaidījums ir pār bērniem, kungs, viņa ģimenē, kungs, Jēzu. Paldies tev, Dievs, ka tavs, tās robežas, ko tu esi nolicis, ka tu tās sargā, Dievs, kungs, Jēzu. Un īstajā laikā, kungs, Dievs, tās paplašini, kungs, Dievs. Un kad īstie cilvēki ar viņu stāv apkārt, kungs, Dievs, un kungs, Dievs, ka tiek piepildīts viss, ko tu esi paredzējis šai ģimenē, kungs, Dievs, draudzē šeit, kungs, viņam kā vadītājiem, kungs, Dievs, viņam kā tēvam, kungs, Dievs, viņam kā vīram. Paldies tev, mēs viņu novērtējam, mēs lūdzam par viņu, kungs, Dievs, lai viņš ir bagātīgi svētīts, kungs, Dievs, pie visas, kungs, Dievs, to, ko tu esi sagatavojis. Paldies tev, mīlam, kungs, viņu, viņa ģimene, kungs, pateicamies. Es lūdzu Jēzus Kristus varnajā vārdā. Ja, Dievs, es tev pateicos par Kristapu, ka tu mums esi devis un Kristapu. Tu esi tieši tāds mācītājs, kāds mums ir vajadzīgs, Dievs, ar pazemīgu sirdi, ar mīlošu sirdi, ar to, kas svētī tos, kas aiziet un svētī katru vienu, ka tavs sirds ir pareizā vietā un mēs ar tevi lepojamies kā ar savu mācītāju, Dievs, paldies tev par viņu, paldies, kad viņš mums vada, Dievs, šajā ceļā, Dievs, tiešām, lai apkārtējiem mūs pazīt pēc mīlestības mūsu starpā, un tu esi tik daudz devis šo mīlestību,
Kristapam, Dievs, ka tā vienkārši staro uz katru no mums, Dievs, un palīdz, ka mēs varam staigāt, pateicoties Tev tādā pazemībā un mīlestībā, Dievs, svētī viņu ģimeni, lai Tava roka ir pār viņu, lai Tavs asins sargā un nevien ienaidnieku būtu nevar trāpīt un nevar izšaubīt to vērtību, ko Dievs ir ielicis Tevī, ka tā staro no Tevis. Un tā dod mums spēku un prieku, Dievs, tiešām būt šajā draudzē. To lūdzām Jēzus vārdā. Amen. Paldies jums, novērtēju. Amen. Slavu Dievam. Viens maziņš ziņojums, ko aizmirsu pateikt. Jūlijā no 8. līdz 10. jūlijam būs Ķīpsalā evanģelizācijas pasākums no mīnus uz plus ar Nātanu Morisu. Jums ir iespēja pievienoties, bet 10. jūlijas, tas ir svētdienas rīts, mums būs kopīgs dievkalpojums Ķīpsalā ar citām Latvijas draudzēm. Tā kā mums citus gadus arī tāpat tās bija. Līdz ar to 10. jūlijā, tas ir svētdien uzreiz pēc draudzes nometnes, mēs netiekamies šeit, bet mēs tiksimies visu kopā Ķīpsalā, tādā kopējā lielākā dievkalpojumā. Tā kā mīļi gaidīt studieni un viss, jā. Priekšā ziedojumi trauciņš sadraudzība, aizlūdziet viens par otru, iedrošiniet, sveitiet, un lai Dievs lietojuši šajā nedēļā visādas brīnumainos veidos. Amen? Amen. Amen.